Labrīt! Esmu Klinta Lačmele, kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas eksperte, un esmu ļoti priecīga šeit būt un redzēt arī jūs šajā auditorijā, jo šodien mums šeit sapulcējoties, mēs runāsim par to, kā padarīt mūsu visu dzīvi labāku. Jā, es nebaidos no šī vārda, padarīt dzīvi labāku, jo mediju pratība ir viena no prasmēm, kas ļauj mums kļūt drošākiem un pārliecinātākiem savā ikdienā. Un pieņemt arī zem pamatotus lēmumus, lai vai atceramies kaut vai piemērus no dažādiem medijiem vai no kādām interneta lapām, kas sola brīnumu līdzekļus detoksifikācijai, notievēršanai vai arī iemācīties angļu valodu 2 stundu laikā. Un tāpēc ir ļoti svarīgi nenoticēt šādai manipulatīvai informācijai vai arī materiāliem, kas izskatās kā žurnālistikas raksti, bet patiesībā izrādās reklāmas materiāli, maskēta reklāma. Digitālā pasaule piedāvā vēl nebijušas iespējas gan lietotājiem, gan arī satura radītājiem. Un man bija pārsteigums nesen uzzināt, ka šobrīd svaiga tendence YouTube ir ēdienu blogeri, kuri to vien dara, kā ēd un to filmē, ēd un filmē. Un galvenais, ka tam visam ir arī skatītāji, kas komentāros raksta, ka nu, tu varētu apēst vēl to pārtikas produktu vai citu pārtikas produktu, un lai cik tas kādam varbūt nešķistu absurdi, bet tas arī parāda to, cik ļoti ir mainījusies tā informācijas vide, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Un, ja salīdzina ar laiku pirms 10 gadiem, tā jau ir ļoti mainījusies, un kur nu vēl ar laiku pirms 20 vai 30 gadiem. Tāpēc arī, ir nepieciešams attīstīt un padziļināt jau esošās mediju pratības prasmes, un parasti es to salīdzinu ar GPS navigatoru, kas palīdz orientēties informācijas labirintos un tajos nepazust, neapmaldīties. Lielbritānijas komunikācijas regulātora Ofcom pētījums rāda, ka ne visiem ir izpratne par interneta meklētāju darbību. Daļa cilvēku domā, ka tie pirmie rezultāti, ko interneta meklētājs, nu kā to piemēram Google piedāvā, ka tie ir vai nu vispopulārākie, tāpēc tie parādās kā pirmie, vai arī visuzticamākie, un tādēļ tie ir listē kā pirmie, un tikai 60%, šajā gadījumā es saku tikai 60%, uzskata, ka tās patiesībā ir reklāmas un sponsorētās saites, kas tur parādās kā pirmās. Un tādējādi šī situācija parāda, ka mums visiem gan mediju pratība, gan digitālā pratība ir prasmes, kas ir jāpilnveido. Un arī ir mainījušies mediju lietošanas paradumi. Ja agrāk pārnēsēma bija tikai avīze, tad, un piemēram, televizors Raduga, padomju laikos svēra 56 kilogramus, tikpat cik meitene, tad šobrīd mums tie mediji visu laiku ir līdzi, un braucot sabiedriskajā transportā tikai retais vairs, kā saka, nesēš savā mobilajā telefonā. Un arī, jau minētais Lielbritānijas komunikācijas regulātora Ofcom pētījums uzdeva jautājumu respondentiem, kuras ierīces jums visvairāk pietrūktu, ja jums to atņemtu. Un 2005. Gadā pārliecinošs līderis, kā jūs domājat, bija kurš? Televizors. Bet 2014. Gadā, lai gan tas joprojām ir pirmajā vietā, tomēr mobilās ierīces jau ļoti strauji tuvojas. Un tad mobilais telefons kļūst par to ierīci, kuras mums pietrūktu visvairāk, ja mums to atņemtu. Viena no pagājušā gadsimta vidus teorijām uzlūkoja medijus kā maģisko bultu, un teorētiķi piedāvāja uzskatu, ka mediji tā kā bulta burtiski ietetovē cilvēku ādā to vēstījumu, ko viņi vēlas pateikt. Bet pēc tam citi teorētiķi to apstrīdēja, sakot, ka nu, viss nav tik vienkārši. Cilvēki arī domā līdzi, izvērtē kritiski informācijas avotus, izvērtē nolūku, ar kādu informācija ir teikta.
Bet mūsdienās daļai informācijas mēs vispār pat nezinām autoru. Izlasām interneta lapā, britu zinātnieki ir izpētījuši un tālāk. Būtībā var rakstīt jebko citu, jo šādi piesaucot kaut kādu viltu statistiku vai pasakot, ka tik un tik procenti vai vienalga atsaucoties uz kādiem pētniekiem, var pasniegt kā ticamu teju jebkuru informāciju. Ja vien tai, protams, nav patiešām norādīts uzticams avots vai kāds uzticams pētnieks. Un arī, ja ir ieteicis mums kāds draugs vai paziņa kaut ko interesantu sociālajos medijos, tad arī dažkārt mēs nepadomājam un retvītojam, dalāmies ar šo informāciju tālāk. Un šodienas stāsts būs par to, kā šo mediju pratību un digitālo pratību attīstīt. Un kultūras ministrija sadarbībā ar Britu padomi un Vidzemes augstskolu ir sarīkojusi šo konferenci un mums ir liels gods uzņemt viesos Bredfordšīras universitātes lektoru doktoru Stīvu Konoliju. Ar lielu interesi gaidu viņu vieslekciju par Lielbritānijas pieredzi mediju pratības stiprināšanu. Pēdējo 20 gadu laikā Lielbritānija ir viena no tām valstīm, no kuras patiešām ir daudz ko mācīties, un tas, ko mēs dzirdēsim, varētu ļoti labi noderēt arī dzen mums Latvijā. Un savukārt pēc tam uzklausīsim Latvijas ekspertu redzējumu par mūsdienu informācijas telpu un sociālajiem medijiem un veidiem, kā žurnālisti, pedagogi, bibliotekāri, valsts pārvaldes darbinieki, jūs daļa studentu, kas šeit esat auditorijā, un ik viens no mums saskaramies ar mediju pratības jautājumiem un tos risinām. Un konferences noslēgumā būs tās saldais ēdiens, iespējams tās spraigākā daļa, diskusija, kurā jūs visi arī būsiet tā aicināti iesaistīties. Vēlu mums visiem veiksmīgu dienu, vēlu uzzināt vērtīgu informāciju, to pārdomāt un pēc tam arī cen izmantot savā ikdienas dzīvē. Un došu vārdu lektoram Stīvam Konolijam. Paldies! Good morning. Just as a way of introduction, on the slide there is the title of the lecture is called "The Long and Winding Road," which is a Beatles song. And I had a Beatles reference in my lecture yesterday in Resnica, and I put them in because last week was the 50th anniversary of the release of the Sgt. Pepper album, and I put them in as well because one of the important aspects of media literacy, or one of the aspects that should be a real important part of media literacy, is not to be afraid of popular culture. And so we'll talk a little bit about popular culture and its role in media literacy as we go along. I'll begin by telling you a little bit about myself. I was, and still am, a teacher, first and foremost. I also worked in school leadership, in public examinations, research, and community development. But all of these things came out of being a teacher in secondary schools in London. The specialist visual and media arts school that I run, I will explain a little bit more about as we go along. But there's also a national and public examination system in the UK where students can opt to take national public exams in media and in film at 16 and at 18 years of age. And I was involved in marking those exams, in writing them, and in assessing practical productions. When I talk about practical productions today, I talk about students making media texts. Constructing things.
So while I was teaching, I was also fortunate to be involved in a lot of research projects, some of which I will talk about today. These days, I spend my time doing two things. So one is training teachers in a variety of subjects, and I also research media education and media literacy. So I'm going to talk about some people who have been influential in media literacy today, and I have been lucky enough to work with them over the last 20 years. So one of them is David Buckingham, who I consider to be the world's leading authority on media education, rather than media literacy, and I'll explain what I see as the difference between those two things shortly. And also a guy called Andrew Byrne, who comes from a different place entirely, in that he sees media literacy as being one of many literacies made possible by digital technology. I've also worked on projects with a man called Julian McDougall, who was here in Latvia last week, talking at another one of your universities, and I consider him to be the most radical thinker in education that I've ever encountered. I've been tremendously privileged. Some of that occurred by luck, because I happen to live in London at the right time. Some of it comes because I have a genuine belief that media education and media literacy can reach people and places that other educational discourses cannot reach. So what I'm going to try and do here is tell the story of a journey. It's the journey that the UK made in terms of media literacy across 20 years. So in that 20 years, I was a media teacher, so I taught media literacy. I was also a teacher educator, so I trained teachers. I was a researcher, and in a small way, I was also a policy influencer as well, because of a project that I was involved in that sought to directly influence policy. So as a consequence, I can take a range of perspectives on that 20-year journey. The themes for this presentation, this lecture, are really lenses, so ways of viewing media literacy and the way it's ebbed and flowed across those 20 years. They reflect both the bigger national picture of media literacy in the UK, but also the local view of what that was like for teachers and students in the classroom. And what I'm trying to do here is try and fit 20 years of history into under an hour. That's quite difficult, but we'll see how it goes. I also hope, the other reason why I'm here is to hope to provide potential media educators in Latvia with some idea about what and what not to do if you are promoting media literacy programs. So thinking about the way that Latvian media literacy might develop, perhaps there are some lessons in this for things to do and definitely some things not to do as well. So I have three broad themes, okay? The first of which is politics and policy. When you talk about any educational discourse in the UK, it's probably the same in a lot of other countries, you cannot avoid talking about the politics of the situation. So in this first section, what I'm trying to do is build up a picture of the politics and policy that surrounded the UK's engagement with media literacy. As I said previously, it's ebbed and flowed over 20 years. At points, it was a really significant policy priority. At others, it has been actively discouraged as any kind of educational priority. I'm talking about it here because I think that there might be things that media educators in Latvia want to think about as they decide their own approach to media literacy. Some of what I'm talking about might seem quite localized and UK-specific, but I genuinely believe that there are lessons to be learnt from our experience for any group of people developing a media literacy policy or program. So we'll start with this fella. So looking back to 1997 now, it's 20 years ago, it's quite difficult to recall how optimistic British people, and particularly British teachers, were about the election of the Blair government. Now, today, Tony Blair and his associates have been tainted by their mismanagement and misjudgment of the UK's involvement in the wars in Afghanistan and Iraq. But
their approach to education, particularly when they were first in office, was radically different. When asked pre-election what his top three priorities for his first term in office were, Tony Blair famously replied, education, education, education. And in real terms, education benefited hugely from additional funding for a range of programs and policies. So at the time, Britain's cultural industries, music, art, film, television, were all really booming, and policies and education was being rethought to reflect this. So there was an emphasis in schools on creativity and the arts. I'll talk about some of these programs a little later, but suffice to say, there was a real feeling that media education was an important part of the Blair government's approach. The Blair administration also instituted Ofcom, which Clinton talked about a little bit before, who were the media regulator. They were responsible for regulating TV, advertising, newspapers and online services. Part of their role was also to be responsible for media literacy, though their ideas about what this actually was often differed quite significantly from what teachers thought it was. So one thing that the Blair government instituted was the Specialist Schools Programme. For about 15 years, the UK government had a scheme where secondary schools, so high schools, could apply to specialise in particular subjects. Once you chose your specialism, you applied to the programme, which was an extensive application, and if you were successful, you got a large amount of money across 4 years to develop that specialism. So I was a senior leader, a vice principal, in a school which wanted to apply to be a media arts school. So we wrote an application, took several months. We were successful, and we obtained over £1 million across 4 years to develop media literacy in the school. So for me, this was a happy time. You know, I had lots of money to do the things that I wanted to do. We could make media literacy a compulsory subject for all our students, and get teachers in other subjects to use the media and media literacy pedagogy to develop their own curricula. As part of the programme, we were also obliged to develop a range of community programmes for local primary schools, youth organisations and adult learning programmes. Now, I wrote a full account of my experiences of this in a book chapter that Clinta can probably provide you with if you ask her afterwards. There's another really useful account provided by two guys called Andrew Byrne and James Durran, the reference is at the end of the presentation, in their book. And they opened and ran the very first media arts school in the UK. So with all this money and effort going into media literacy programmes and public examinations, the UK government decided it needed to look at how media education was progressing. It commissioned this report, there's a link at the bottom there, to find out what was happening and what needed to happen next in order to develop media education. I was part of the team that researched and wrote this report, and what it describes is a situation where hundreds of thousands of students were involved in media literacy in some form or another across the country. Great, that was really good. But, the negative was that this provision was inconsistent across the country, mainly for two reasons identified in the report. Firstly, teacher development in media education was very poor. There were only two initial teacher education courses for media in the whole country, and many teachers were simply teaching themselves before they taught the children or the young people. Secondly, media education literacy, or media education and media literacy, was mostly optional or elective. If you had teachers or a school that weren't really interested in it, or if you didn't get much experience of it. So if you had good teachers and the school had good facilities, you got a good experience. So the report ended up concluding that we need better provision for teacher education in media literacy, obviously. But it also made a couple of other salient points. Across the country, there was no clear sense of how to measure young people's progress in media literacy. Interestingly, this is still an issue for a lot of media educators. How do you measure how well someone is progressing? There are some colleagues in Belgium who've done some quite interesting work on it recently, again, which I've referenced at the end. But it's still a difficult issue.
The other problem was that there was a need for a distinctly vocational model of media literacy, which was different to an academic one. So this tension is sometimes it's seen as a British issue, but I think it's important for lots of countries. So people, if you're in a country where media literacy is an emerging priority, you tend to think a little bit about the idea that the academic and the vocational kind of go together. But actually, if you have, like you do in Latvia, you have regional media, how do people get trained to work in that media? And is that the job of media literacy to prepare them in some way for that? Okay, so there's a tension there between the academic and the vocational. To what extent is it the job of the media literacy educator to prepare people to go and work in the media industries? So, the Media Matters report showed that the UK government was, at the time, was really, really seeing media literacy as a priority. When senior government personnel started saying things like this, we, as media educators, thought we were right on the edge of a seismic shift in attitudes. I'll read this out to give some sense of how significant it was. So this is a government minister talking about media literacy. And it says, "Media literacy in its wider sense is as important to our development as was universal literacy in the 19th century. Then, the written word was the only passport to knowledge. Now there are very many more, and the most insidious digital divide is between those equipped to understand that and those who aren't. So media literacy is an essential tool of modern citizenship. The more confidence people have in the use of their media, the more effectively and creatively they will engage with it, and this creativity benefits broadcasters and other content creators by feeding back into new creators and new content. So media literacy is crucial to widening access to skills and deriving a dynamic, successful, creative economy." So as teachers of media literacy, we thought we had arrived. This was it. We had senior government people saying that this was the most important thing in their educational agenda, or it was as important as universal literacy. So we thought, yeah, you know, we've achieved what we want to achieve. We hadn't. Okay. So what happened next? Well, a couple of things happened, none of which we could control. Firstly, there was a major financial crash in 2008, 2009. That meant that a couple of things, you know, that really happened, that really changed the fact that media literacy was no longer a priority. So there we were, on the edge of a real change in policymakers' attitudes to media literacy, and then a couple of things happened which meant it suddenly dropped off the priority list. To be fair, these weren't things that educators could control, but the financial crisis in particular meant there was suddenly a lot less money for everything in education. So not just media literacy, but everything in education. Loads and loads of cutbacks. The Chilcot and the phone hacking scandal, which are two peculiarly British things there. These were scandals that involved the government and the media. And ironically, they showed the need for media education and media literacy, but they also highlighted the fact that the government had quite an awkward relationship with the media. They were complicit in lots of things that kind of damaged public trust in both government and the media. There were a lot of things here that just generally stacked up to the demise of the Labour, the Blair government in 2010. Then we had two other administrations, which we'll talk about in a minute, but suffice to say, all these things together meant that media literacy was no longer a priority. So, what happened? Okay, well, in 2010, we had a coalition government elected. It was the first time we'd ever had a coalition government. This is very unusual for British people to experience a coalition government. They're not, not like places like Holland and Norway where they're used to 14-party coalitions. So it was an unusual experience for us. But certainly since 2010, media literacy has dropped off the radar in terms of policy.
There's been a real focus on a return to what we would call traditional education methods, so a focus on academic subjects, lots of teacher talk, a move against collaborative and creative work. And for me, that return to traditional subjects is part of a sort of naive populism. It's connected to things like Brexit Trumpian isolationism, you know, because what it is part of is an idea that it was better in the good old days. So before we had media technology, before we had digital technology, before we were in the EU, you know, times were better. And it stretches out to education as well. One of the things that's recently been announced in the UK is a return to selective education, where you make everybody sit a test and you select the top 10% and you send them to a selective school. And that's a very old idea, and it's come back. It's part of that sort of return to tradition. In that return to tradition, there is no room for media literacy because it's seen as new, and new is bad, right? So we're kind of fighting against a very conservative and traditional kind of model of education that's returned. And this is part of a big group of things in education which return to the traditional. So abandoning continuous assessment, the idea that students need to sit in silence while the teacher talks, you know, all that sort of stuff. And I'll talk a little bit more about that later. But in the light of all this, it seems that the need for a coherent media literacy policy is greater than ever, even though we have less media literacy in the UK, we need it more than ever, you know. The stuff about Brexit, Trump, fake news, it's all reasons why we need media literacy. The rejection of media literacy in the UK is part of that kind of move towards populism, I think. My message here would be that the people of Latvia probably need to think long and hard about the way that they can future-proof any emerging media literacy program against these movements. So how do you build a media literacy program that survives the kind of the things that potential governments and potential administrations can do to it, regardless of who those governments are? So even if the government is really for media literacy, how do you have a policy that stops them interfering in it? So let's go away from politics for a minute and talk about what happened in the classroom. So in this section, I really want to talk about the impact of all that policy and politics on the people who matter, so the people who are being taught and the teachers who taught them. What has their experience of media literacy been like across those 20 years, and what's been the real impact of it? And the points on this slide, I think, are key to understanding the everyday reality of media literacy for young people in the UK. So, for most people in the UK, their main contact with media literacy will be through classroom-based courses. And for reasons I've already touched on, the numbers of students on these courses have fallen, but they're still accessible and reasonably popular. In the period 1997 to 2010, the average student on one of these courses would have had a reasonable introduction to media education. If they were in a specialist school or had an enthusiastic teacher, it would probably have been better than reasonable. So these courses, which I talk about at the top here, the A-level and the GCSE courses, they're built on a key concepts framework. So they talk about media language, audience, representation, industry, which ensure a broadly common experience for each student. And there's a good introduction to these if you want to look. David Buckingham's book, Media Education, provides a good introduction to that. And generally, the thing about UK courses up until this point is that they've had a good mix of the theoretical, the analytical, and the practical. So you study the media, but you also have to make stuff as well. And for me, that's really important. You can't have a good theoretical understanding unless you make stuff. And making stuff is meaningless unless you have a good theoretical and analytical understanding. Okay, so let's just talk a little bit about making stuff for a minute. So production work, which is making things, making media texts, a really important part of media literacy. And these are my interpretation of the way in which production work and technology has changed for teachers and students across that 20-year period. So when I started teaching, we had one VHS camcorder in my class. So I had two classes actually, of about 20 students. There were 17 or 18-year-olds. And we had one VHS camcorder and two VHS players, which we used to crash edit on. So we used to
play on one, record on the other, play on one, record on the other, to edit stuff together. That was in 1997, okay? By the time I got to be a director of specialism, 10 years later, we had a professional studio, edit suite, an entire classroom of computers that could handle and edit high-definition video. So across that 10-year period, stuff really changed. I went from one camera to loads and loads of cameras, and being able to edit digitally, from analog editing to being able to edit digitally. So having that and that transformation came about because of digital. So having access to digital was important for students in a number of ways. Firstly, it meant the things that they made looked more professional. They looked more like real media products. And that made them take more pride in them and engage them in media education more. Secondly, the proliferation of digital meant that students could begin to do the same things at home as they could in the classroom, which engaged them in what they were doing. And finally, and this is a really important point that probably kind of has been missed somewhere along the way, but digital took away some of the mystique of technology. So that's really important because we saw more and more what I would call non-geeks in the classroom. So when I started, media studies were a very geeky, kind of male-orientated subject. But digital meant that you saw more and more girls in the media classroom, and more and more ethnic minority students as well. Okay, so it democratized the technology. So in that third period up there, the 2007 to 2010 one, which I've called user-generated content, we started to see students get into self-publication and distribution a lot more. So we saw students doing projects in class and then putting them on YouTube. We also saw a lot of outside interests becoming media projects because students saw the media as an important part of that hobby or interest. So we had a lot of students who were in bands who started to submit videos of themselves performing, and students who were skateboarders starting to making videos of themselves skateboarding and submitting those as projects for assessment. So we started to see lots of stuff that we'd never seen before. And then post-2010, probably, so this goes alongside some of that stuff about the Arab Spring and those kind of things. It started to become apparent to me as a teacher that the main media use in students' life had switched to sort of social media. So in effect, what I noticed was that students became less interested in making things and more interested in broadcasting things. And that's quite an important distinction. And I guess that's what people are now most interested in when it comes to media literacy. So young people's ability to navigate what is broadcast at them, as well as encouraging them to act responsibly when they broadcast things themselves. So Clint's analogy of the GPS at the start is, when we talk about media literacy, we're talking about how people navigate things like social media, perhaps a little bit more. So young people are still making things, but I think it's become easier to express yourself in 140 characters, certainly easier than making a documentary about your life, for example. But part of me is really pleased about that democratization. It's made everybody a broadcaster, which in some ways is very good. But part of me also thinks that we lost an idea that had become really important in that period, 2001 to 2007, which linked production and distribution to an idea of craft, that there was a craft to what people did with digital. I've written an article about that. Again, you can read it on the internet. It's available to everyone. It's called 21st Century Artisans, and it's about the connections between digital and ideas of craft. So this last one, the internet of bad ideas, is me being a little bit middle-aged and grumpy, okay? I am both those things, middle-aged and grumpy. What I mean by it is I'm kind of joking, but what I mean is this. So in terms of production work, when I'm in a school now, students most ask is the question that students most often ask about software and hardware is, or two questions. Firstly, is it available as an app?
And then, can I run it on my phone, or does it run Android? You know, so those are the two questions that they want to ask the most. And there's two problems with that for me, and it's not me being anti-technology at all. It's actually because I am a technologist that I kind of identify these problems. One problem is that a phone is a great piece of technology, but it's not always the most suitable piece of hardware upon to make media text with. So you can make a lot of media text. You can make video, and you can take photos, and you can do audio recordings with a phone, but it's not always necessarily the best tool for the job. Okay, so, and there's part of media education should be about tools and about working out which tool is the best tool for your job. And secondly, there's a sort of technological determinism in there which wants to turn everything into an app. So it wants to turn everything into an app. And this results in lots of ideas which seem great because they're in app form, but turn out to have lots of problems because no one's really thought about the consequences of these kinds of widely available technology. I sort of jokingly call this the Internet of Bad Ideas. I'm not really being serious when I say it's a kind of joke name. And I sort of kind of realize that it's kind of middle age and kind of just general sort of dissatisfaction with the world creeping up on me. But I sort of when people ask me, well, give me an example of the Internet of Bad Ideas, and I sort of say Uber. Uber is one example. And I'm kind of, again, I'm sort of only half joking. So I make the point that, like, if you were inventing a taxi system, there's no way that you would invent an entirely unregulated taxi system, right? But because Uber is an app, it seems to make an entirely unregulated taxi system okay, right? Airbnb is another one. So you wouldn't, no mature society would invent an entirely unregulated hotel system. But because it's an app, Airbnb, which is an entirely unregulated hotel system, appears to be all right, you know? So I'm not being entirely serious, because I understand that for the majority of people, those are really helpful and really useful apps. But I sort of raise the question about technologies and about media literacy, what are they for? So I always say to people, to teachers, when you're asking students about technology, ask them three questions. Firstly, what are you using that technology for? Secondly, who made that technology and why do they want you to use it? And thirdly, how is that technology helping you to do something that you could not do before otherwise? Okay, and I think those are the important questions that I would always try and ask, whatever stage of technology we're at. So even with analog, those were important questions. You know, if we want to make a message, you know, using video, why is that a better way than going to someone and talking to their face? You know, those sort of things. So it's important to remember that stuff. An important part of this as well is that we saw, as well as all this development technology in that time, we saw a lot of resources for younger students. We started to think quite a lot about media literacy for very small children. And there's some stuff that's there. The Media Literacy Project, which we're still going through. So I was involved in that project, and we're still looking at the data 10 years after it finished, because there was a lot of data about the way that young children kind of saw the media. And there's some references to kind of help people with that at the end. So since 2010, in the classroom, I touched on the way earlier that education has changed in the UK post-2010. One of the interesting but at the same time worrying trends is the re-emergence of thinkers like E.D. Hirsch and their influence on education policy. So Hirsch is an American thinker, educational thinker, and he's sort of had a bit of a recurrence of popularity in the UK. And one of the reasons for that, that the media literacy has kind of disappeared, is the, in my view, mistaken belief that strength in the knowledge domains of math, science, and history, etc., will automatically make young people able to cope with the nature of modern media. So the idea is there that if you're good at maths, you're good at English, you're good at history, you're good at science, you'll be automatically media literate, which is what kind of, you know, Hirsch's argument would be about media literacy. You don't need it, because if you're good at maths, you're good at science, you'll be good at media literacy. I don't think that necessarily follows. And it also kind of leads to a couple of problems with the assumption that media literacy is not an academic discipline. Some of it's to do with intellectual snobbery and not seeing media literacy as a proper subject, which appears to be a curiously British problem. Okay, so final section, academic and theoretical perspectives. So I'm just
touching on a few academic and theoretical names here that have been significant in this journey of ours. And for students in the room and people who are training to be teachers, some of these things are all available in English, and I believe there's one or two of them that have been translated into Latvian as well, though not all of them. I've included references for them at the end, and Clint will make available the presentation so that people can see it. It's important to note, though, that as the global discourse on media literacy has developed, we've been prepared to look outside the UK for guidance. So we look at a lot of people now in the UK. I certainly do as an educator from all around the world. And this visit here is, for me, is a lot of it is about learning what Latvian educators do, as well as me telling you about what UK educators do. So a couple of people who are worth reading and thinking about are just a few early perspectives. So we have Screen Theory. Screen was an academic journal which encouraged the analysis of TV and film texts and became very influential with teachers in the UK who at the time could design a lot of their own courses. There wasn't a national curriculum then. Len Masterman, who's the guy on the left, he was significant because he thought that media education was extremely important in helping working class children understand their own culture and the way that it was portrayed on television. And on the right is Bob Ferguson, who was the first guy really to think about practical work and what the sort of issues of doing creative work were in the early 80s. Then these two fellows, who I've talked about a bit already. So between them, these two were the most significant thinkers in UK media literacy for about 10 years. On the left, David Buckingham, he is in lots of ways an old-style education thinker. He's sort of in the tradition of Basil Bernstein and Paulo Freire, if you're familiar with those educationalists. He is interested in the way that young people learn about the media and the way that teachers and schools encounter young people's experiences of it. There's a lot of cultural theory, educational psychology and sociology in his work, and this establishes media education as a serious intellectual pursuit in the UK. He does a lot of empirical research, so large, often longitudinal studies looking at what teachers and young people do in the classroom. It's intellectually complex, robust, independent in nature, and he was for a long time a significant policy influencer. He wrote a number of reports for the UK government about the relationship between young people and the media. On the right, Andrew Byrne is a different kind of person, different beast, different kind of thinker, more interested in creativity, what young people make with digital technology. He's also interested in ideas around play and how the lines between play and learning are blurred by technology. He's interested in the way that digital technology and its affordances change teaching and learning, because he's the first guy to really do any teaching with digital technology. And Julian McDougall, who was here in Latvia last week, talking and has been over to Latvia several times, and is a really important kind of figure. He's a professor of media and education at the University of Bournemouth. He's the first British media educator to see that the future of media literacy is going to be about what people do with the internet and its associated technologies, rather than about what media industries want people to consume. Okay, he's sort of the belief that you've got to stop talking about text and start talking about the way that technology transforms people's lives. As a consequence, he suggests that media education needs to be completely rethought. He's kind of at odds with the two previous thinkers in that respect. He's a spiritual descendant of Len Masterman in that he sees media education as being about a redistribution of power. Someone yesterday in Rezneko asked, well, what is media literacy for? And I always give his answer, it's about power. So it's about understanding the relationship between how you as an audience member are subjected to the kind of power that media organizations have, but you also have power not only as a consumer but as a producer in the digital age. And this is McDougall's kind of key idea, is the idea that we all have a degree of power. Whether or not we exercise it or not is a different matter. Perhaps most importantly about his work, though, he's been a teacher and a leader in schools, and he understands that to make the redistribution of power effective through media literacy, the teaching that delivers it must be of the highest standard so that it has status and reach. So being a good teacher is the first thing about media literacy and media education.
Okay. We started to look further on as we kind of saw what was coming. We started to look at some of the American thinkers on media literacy, and these two are really important people as well. They've had more influence in British media literacy across the last 10 years or so. So those ideas about the way we need to rethink media education means that UK media educators start looking further afield for guidance, and the work of American theorists like Henry Jenkins and Renee Hobbs become quite important. It's worth saying here that the sort of American conception of media literacy and the UK conception are subtly different. So a lot of this has to do with ideas about competency. So for American media theorists, they see media literacy as being about competency, about skill. For UK media educators, it's slightly different. Perhaps more to do with kind of knowledge and conceptions of knowledge. Also, the conception of participation, which is important for Jenkins in particular, is perhaps not political enough for some media educators in the UK, who suggest that he doesn't ask enough of the right kind of questions, particularly the media industry. So he's a lot about participation and how how consumers become producers, but for some people in the UK, he's not asking enough of the kind of political sort of questions. He's a great thinker, no doubt. Though interestingly, his work is not as empirical as Hobbes. Hobbes is very, like David Buckingham, very empirical in her research. Okay, and then final couple of things. So that's worth looking at online. For me and many other media educators in Britain, this became a really significant part of the reaction against some of those changes made by the Coalition and Conservative governments. We're there in 2011. There was no, media literacy had sort of disappeared from the education agenda. So these two men, John Wardle and Pete Fraser, who both significant media educators in the UK, started this project, the Manifesto for Media Education. You can look at it, it's online. It's about 50 different submissions from different media educators around the world saying why we need media education. I'm on there, and almost all the people I've talked about today are on there as well. And they were the founders of that project. So John Wardle on the left is the head of the National Film and Television School in the UK, which is their obviously the main vocational training centre for film and television. And Pete Fraser, a teacher and academic. And then obviously some of that leads to this as well, the Media Education Summit, which is a global kind of symposium on media education, media literacy. It's a forum for taking ideas from around the world back to the UK. And this year it's going to be Segovia in Spain. Last year we were in Rome, and we're trying to go to every European country. So Latvia should be in there soon as well. So just to finish, some conclusions. Media literacy programs, first of all, must be built to survive changes in administration. So a question for the people in this room, how might the people in Latvia, how might they approach that? The educators, students, teachers in this room, how do they build them to survive changes in administration? Secondly, media literacy programs should always be grounded in theoretical. So probably sitting in this room right now with some people who are going to be key thinkers in Latvian media literacy. There are some people out there already. I know I've met a few of them. But who are those key thinkers? Who are the people who will kind of develop the theoretical ideas to go where you want to do? And thirdly, I think the most important lesson perhaps that we learned through all that stuff, through all that politics and all that kind of academic stuff for me, is to always be thinking about the young people's experience of media literacy. What do they want? What do they need? And are those two things the same? So is it the same to say that media, that Latvian people want media literacy? Is that the same as saying they need particular things? What does that mean? So I think that across that time, having kind of reviewed that 20-year period, there are a lot of things in there that are probably can apply to any media literacy program, any media education program. And there will be some things that are particularly appropriate for educators and students in this room.
But I really welcome questions, and I really welcome discussion about any of those things. And thank you very much for listening. Liels paldies par iedvesmojošo lekciju. Vai ir jautājumi? Droši celiet roku, kamēr jūs jautājumus vēl labdomājat. Tikmēr es uzdošu savējo, izmantošu iespēju uzdot jautājumu. Vispirms gan jāatvainojas, ka es nedzirdēju visu lekciju, jo daļā no lekcijas laika bija jāsniedz interviju. Taču mani interesē tāds jautājums. Es tā saprotu, ka jūs stāstījāt par attīstību, mediju pratības pieejas attīstību Lielbritānijā. Un ir jautājums par Latvijas situāciju. Vai šīm visiem posmiem, visām fāzēm ir obligāti jāiziet cauri, vai tā attīstība var notikt kaut ko pārlecot un panākot, teiksim, to, kur tagad atrodas Lielbritānija vai Skandināvijas valstis tādā ātrākā tempā, jo nav noslēpums, ka mēs par mediju pratību šobrīd vairāk runājam, teiksim, pēdējos divos gados, arī tāpēc, ka Latvijas mediju politikas pamat nostādnēs valsts politikas plānošanas līmenī ir šis jēdziens un nepieciešamība attīstīt šīs prasmes iekļauta. Un kāds ir jūsu skatījums, kā mēs Latvijā varam šo attīstību veikt? Okay, so I don't think that if you were choosing to develop a national approach to media literacy, you would do it in anything like the way that it happened in the UK. You would not choose to do that. The reasons why it happened in the way that it did are historical, political, accidental, you know, in lots of ways. So some of it was about the fact that when media literacy started in the UK, when it became a kind of entity, some of it was about the fact that there was no national curriculum. So now we have a very prescribed national curriculum, but when people first start to think about the way that you might use the media in the classroom and make people media or screen literate, really, to begin with, that was not it was something that they were doing because there was no prescription about what they had to teach in school. Later on, in the period that I'm talking about, the government saw that as something that they could use to meet various educational objectives. And they kind of jumped on what media educators were doing. And I don't think that any country setting out its kind of policy objectives now would do it in that same way. It was a very kind of haphazard, organic, sort of slightly chaotic way of organizing media literacy. And I think for somewhere like Latvia, you have a wonderful opportunity in that you are thinking about this now in an age when the formation of things like teacher networks and teacher development is much easier in a way because of the internet and those kind of things. So it's easier to sort of form groups to work on the objectives of media literacy, and I think that that's a that's a great opportunity. And I don't think you have to do a lot of the things that we did because a lot of the things that we did were kind of a bit disorganized and also a little bit at the kind of at the influence of whichever government was in at the time, you know. Paldies. Varbūt šajā laikā ir radušies jautājumi. Ziņkārība, kaut ko noskaidrāt, jā, lūdzu. Un vispirms lūdzu iepazīstināt. Labdien, paldies par jūsu lekciju. Mani sauc Jānis Buholts, esmu Vidzemes augstskolas docents. Es gribēju noprecizēt, jūs teicāt, ka tas Irākas karš un no telefona hakošanas skandāls ietekmēja to mediju pratības politikas attīstību. Es varētu tā mazliet vēl izvērst šo saistību? Paldies.
That's a great question. The phone hacking scandal is a peculiarly and oddly British thing that sort of reflects so many things about the very odd nature of the relationship between the British media and the British government. And what I mean when I say it influenced media literacy policy, what it did was it showed that there was a need for media literacy policy in that a lot of people didn't understand why, a lot of people in the general public didn't understand why it was a problem. So what it became apparent, to give people some context, what had happened was that a number of our national newspapers, particularly those who were part of the News Corporation organisation, so Rupert Murdoch's organisation, had hacked the phones of a number of people in order to get information. So they had basically illegally accessed their voicemails and were publishing stories that it became clear only certain individuals could know, because those voicemails were private. And there was a big inquiry about this, because people quite high up in those newspapers had authorised and then attempted to cover up the illegal access of those voicemails. And a number of people went to prison as well because of it, because it's under the Communications Act, illegally accessing voicemails is fraud, it's a form of fraud. So in terms of media literacy, when people looked at that and the general public went, well, why is that a problem? Why is it a problem that these newspapers illegally accessed people's voicemails? That demonstrated that there was very there was a lot of media illiteracy. There was, you know, not very much media literacy. Now, you would think that that would be a good reason to put media literacy further up the educational agenda. But if anything, it sort of made the government, who were kind of involved in that relationship between the media and politics, it kind of made them more wary about talking about it more, because it opened up some of the things that they had been doing to scrutiny. Now, for most educators, not just media educators, were saying, well, this is, you know, this scandal shows that we need a really good media literacy program. But actually, it kind of was pushed aside because the government at the time was not willing, perhaps, to have its own practices scrutinised in a way that opened that up. And that's very difficult. And that's still now. A lot of there has been almost no serious consequence of the phone hacking scandal. So other than a few people going to prison, there has been no change in the way that newspapers behave. They stopped phone hacking, but it hasn't really kind of changed their kind of overall relationship with politicians. That's still the same. And politicians still spend a lot of their time attempting to please media outlets that are aligned kind of politically. So you would think there'd been change, but there hasn't been, really. Paldies. Lūdzu, vēl jautājumus. At the back, maybe? Oh, yeah. Hi, my name is Liene. I'm from Communication and Public Relations Studies at this university. And I have a question regarding Brexit. Of course, a lot of Europeans and Latvians are interested, sure, for the reasons of it. And I was wondering, how do you think that media literacy have anything to do with the outcome of it? Mm. Thank you. I absolutely do. I think it's absolutely to do with the lack of media literacy. You know, and the fact that people don't have enough of it. You can look at Brexit from a media literacy perspective in three ways, really. So firstly, you can look at the way that that the Leave campaign successfully used
the kinds of media that were open to them in terms of particularly old style, old media technologies, so a lot of old fashioned advertising. So the one that really, so the best example of that is the promises about the NHS, you know, the health service. So a big kind of part of the Leave campaign was this ridiculous promise that is completely untrue, but was really well exploited in terms of the media. So the Leave campaign said, it took this figure, which is actually an inaccurate and misleading figure, of the UK paying £350 million a week into the EU budget. And so what they did was they took a very, very simple kind of old-fashioned technology of print advertising, and they plastered this statement on the side of lots of print advertising sites. So they said, take the £350 million we give to the EU and put it into the health service. Vote Leave on the 23rd of June, right? Okay. And they put that on bus stops, on the sides of buses, billboards, like old media technology. And this really, there's a real connection here because the majority of Leave voters were over 55. So they understood that the people that they wanted to mobilise would not use social media or would use social media less than old media technologies. So they absolutely understood that nature. So in some ways, there was a sense of getting getting your audience right, getting the target audience right. So you can see that exploitation of those kind of old media technologies as one way of mobilising that vote. The other thing is to look at the way that the Remain campaign did not have simple enough messages. So what Leave got right was that it took one or two really simple messages and just emphasised those really, really clearly. The Remain campaign could not decide what its most important messages were, because the Remain campaign is actually a really broad coalition of people. So when you look at the Remain campaign, the people who wanted to stay in the EU, there were lots of people who said, stay in the EU, it's good for business, we're capitalists, it's good for business. There were lots of people who said, stay in the EU, it's good for workers, workers' rights. And these people, of course, you know, are kind of on opposite sides of the political spectrum. So actually, they could not decide what their key messages were, right? So they ran lots of social media campaigns, but quite often the social media campaigns appeared to contradict each other, you know? This is very kind of confusing for people. So you can look at the inability of that. The third thing is to look at the role of the TV debates. So TV debates obviously have been in American political culture for a long time. You know, the presidential debates have been there since the 60s. In the UK, we've only really recently managed to run TV debates with party leaders. And during the Leave campaign, there were a number that where again, the Leave campaign managed to mobilise studio audiences. So they managed to get a lot of supporters into the studios to be very vocal, to ask particular types of questions, and they exploited that really well. So the way that the general population responded to those things, I think, demonstrated that a lot of them, you have to remember, for a lot of people, the Leave, the vote was, and a vote to Leave was not really about the EU. Okay, so a lot of people were not voting to leave the EU. A lot of people were voting kind of as a protest against the political class, who they see as kind of corrupt. And actually, a lot of people who voted Leave didn't have a huge amount of knowledge about what the EU was for, what it did for them. But the thing is that we're at a point in the UK where political apathy is at a very high level. And the question was simple. So do you want to leave the EU, yes or no? It's a simple question. And actually quite a lot of people ticking the Leave box voted and answered their question because the question was clear. Now, whether or not they wanted to leave the EU, voting Leave was something more about protesting against the political class, against making their dissatisfaction felt with politics. And actually, I think, you know, you don't know this, but you don't know how many people actually voted Leave because they thought that we would end up where we were.
So I think that there's lots of stuff in there about just generally about political apathy, and also about the way that the media kind of, you know, any media campaign, you have to know your audience and you have to know how to work that audience properly. And I think it shows that some people, you know, some people, their lack of media literacy will mean that they are, you know, can be influenced in the most direct way possible, you know, so all those things. Paldies par izsmeļošo atbildi. Mums ir laiks vēl vienam jautājumam. Būs vēl iespējas uzdot jautājumus vēlāk arī diskusijas laikā. Un tā kā mums šobrīd arī pārējie konferences dalībnieki ir ieradušies, tad ja jums nav iebildu, un tad varbūt mēs varam turpināt ar nākamo uzstāšanos un pievērsīsimies no Lielbritānijas piemēriem un gadījuma uz Latvijas situāciju un turpināsim konferences otru daļu, kurā paraudzīsimies no Latvijas skatu punkta uz dažādiem ar digitālo pratību, sociālo mediju lietošanu saistītiem jautājumiem. Un kā pirmo aicinu NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vecāku eksperti Daci Kundrāti. Un dzirdēsim prezentāciju par mūsdienu informācijas telpas izaicinājumiem un iespējām. Labdien, labrīt, vai kā jums uzrunāt. Es esmu Daci Kundrāte no NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra, un jāsaka tā, ka vienmēr ir prieks atgriezties Valmierā, jo pati esmu ģimnāziju beigusi Valmierā, un katru reizi atgriežoties šeit ir tā siltā sajūta, ka tu redzi, ka pilsēta attīstās, un valmierieši vienmēr ir bijuši aktīvi, un Vidzemes augstskola vienmēr ir arī iesaistījusies daudz un dažādos projektos. Šoreiz man jāsaka paldies arī Kultūras ministrijai par uzaicinājumu iesaistīties šajā diskusijā, jo kā mūsu centrs jau ir vairāk kārtīgi uzsvērs, tad šobrīd ir ļoti aktuāli runāt gan par mediju pratību, gan runāt par to, kā sociālajie mediji patiesībā ietekmē mūsu dzīvi ikdienā. Pašiem par to pat neapzinoties, sociālajie mediji ir jau pat kļuvuši par savu veidu ieroci. Kas ir NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrs? Centrs tika dibināts 2014. Gadā un akreditēts no ir NATO vadībā, bet tas neietilps NATO komandu vadības struktūrā. Kopumā NATO ir 23 izcilības centri, un viņa galvenais uzdevums ir spēju attīstību konkrētajā jomā. Šajā gadījumā strateģiskās komunikācijas jomā NATO ietveros. Mans pašas, kā teikt, backgrounds ir Aizsardzības ministrijā, esmu strādājis no 2007. Gada un pārstāvēsmu strādājis ar strateģisko komunikāciju un militāru publiskajām attiecībām. Tā kā šis ir mans stāsts par to, kā es esmu nonākuši šajā NATO izcilības centrā. Bet kādēļ tad mums ir svarīgi šodien runāt un vispār skatīties tālāk par sociālajiem mēdījiem un internetu vidi? Vārds nav noslēpums tāds vārds kā hibrīdkarš. Kas tas ir, ko tas ietver. Tas nu, šeit arī ir ļoti grūti tā man jums stāstīt. Kā jūs redziet, tas ietver elementus. Viņam ir lāzerītis? Jā. Tātad redzat, hibrīdkarš, man liekas, Latvijas auditorijai un Baltijas auditorijai vairs nav daudz jāskaidro. Bet, lai vēlreiz atgrieztos, tas nozīmē, ka hibrīdkarš ietver gan militāros, gan nemilitāros veidus, kā ietekmēt sabiedrību un viņu uzskatus. Kas ir būtiski mums šodien, par ko runāt, ir tieši par kibertelpu, kas tiek ietekmēta, un par informācijas kardarbību, propagandu. Šie ir elementi, kas ietilpst kopējā hibrīdkara elementā, un tādēļ ir būtiski apzināties, ka informatīvā vide, kibervide, var tikt izmantota netiešā veidā, lai sasniegtu kādu pretinieka mērķus. Un ir būtiski, ka mēs par to runājam tagad, jo brīdināts ir aizsargāts, un tādēļ arī mums ir būtiski šodien saprast, kur ir tie
triki, kas tiek izmantoti pret mums. Tātad, kas ir mainījies šobrīd? Maslova piramīda. Visiem sen ir zinām. Bet man ir tagad jautājums jums auditoriju. Cik no jums šodien izmantoja kādu viedierīci? Šitādu datoru? Jā. Nē, tomēr dažas rokas nepacēlās. Bet saprotiet, šādi šobrīd izskatās Maslova piramīda. Diemžēl jūs paši to pierādījāt, paceļot rokas to, cik intensīvi jūs lietojat sociālos mēdījus, cik intensīvi jūs ieskatījušos tajos, un mēs savu ikdienu vairs nevaram iedomāties bez šīm ierīcēm. Tātad sociālie mēdīji lielā apjomā, lielā daudzumā, tie ir ar globālu izplatību. Nav, ir šobrīd vienalga, vai jūs esat Latvijā, vai jūs esat Amerikā, vai jūs esat Vācijā. Informācija ir globāla. Un tā izplatās ļoti nenormālos, kā teikt, pat ātrumos, jo, kā jūs redzat šeit daži skaidri, kas parāda šo intensitāti, kāda informācija tiek novadīta. Un, kas būtiski, nav vairs nekādu vārtu uzraudzītāju, kā saka, gatekeepers, watchdogs. Es vienkārši atvainojos brīžiem par savu angļu terminiem, jo mēs strādājam ikdienā angliski, tāpēc ir jātiet atpakaļ uz latviešu valodu. Tātad mums vairs nav nekādu durvsargu sērgu. Ko tas nozīmē? Ja kurš no jums patiesībā var būt žurnālists, blogers, rakstīt dažādus rakstus un izteikties, un jums neviens to nevar aizliegt. Jums ir iespēja paust savu viedokli. Bet tam nāk arī līdz riski. Bet kā mēs redzam, informācijas apjoms internetā aug, un mūsu cilvēki, kas seko, palielinās. Bet kas būtiski, ir šis slaids, kas parāda tendenci, kas 16. Gadā tika konstatēta, ka jūs paskatieties Āfrika, kurā vietā atrodas šajā visā hierarhijas slānī. Ja varbūt gadās, kad Āfrikā ir valstis un iedzīvotāji, kuriem nav iespēja sasniegt ūdeni, tad viņiem parādās iespēja tikt pie komunikācijas, komunicēt. Un tas jau rodas jautājums, kāda būs tur mīdija literasija, mēdīja pratība. Nu, tas ir... Mēs parasti to sakam, ka mums krievi troļi. Uzbrūk, bet es nezinu, kas šeit notiek. Būtiski ir kas arī šīs te ierītes, viedierītes. Tas nenozīmē, ka jums ir jābūt, kā iepriekšējā klienta minēja, jāstaigā ar televizoru riņķi. Jūs varat šādu mazu aparātiņu iemest savā kabatā, un jums ir visa pasaule kabatā. Gan televizors, internets. Jūs varat mani tagad ierakstīt, mani fotografēt, sūtīt un... neprasot man pat atļauju to darīt, un es, principā, esmu šobrīd onlainā, varētu tā teikt. Līdz ar to šī ierīce noņem pilnīgus rāmjus un sniedz iespējas ne tikai mums, bet arī mūsu pretiniekiem. Šī ir ilustrācija 2016. Gada prezidenta vēlēšanām, un tika uzdots jautājums, no kurienes jūs iegūstat informāciju par Amerikas vēlēšanām. Un kas interesanti šajās te kategorijās, vecuma kategorijās, ir pievērst uzmanību sociālajiem mēdījiem, no kurienes pārsvarā cilvēki iegūst informāciju. Kas būtiski, vēlāk runāsim par to, kādas riski pastāv sociālajos mēdījos, bet saprast to, ka patiesībā sociālajie mēdīji nav nodalām arī no mūsdienu pārējiem mēdījiem, jo ja mēs padomājam, no kurienes nāk pārsvarā mūsu žurnālisti, kāda vecuma kategorija viņi ir. Līdz ar to sanāk, ka informācija viņi iegūst sociālajos mēdījos, un tad notiek kāds tāds kā spillover efekts, pārplūstas pārējos mēdījos, un līdz ar to tas var arī nonākt televīzijas ziņās, laikrakstos. Katru reizi vienkārši ir jāatcerās, ka pastāv sociālo mēdiju, iespējas un riski. Tādēļ, tātad informācija izplatās nekavējoties lielā apjomā. Galvenais, ka lēti, jebkurš no jums var uztaisīt vismaz 5 profilus un izplatīt informāciju, un jums tas neizmaksās neko. Jūs varat uztaisīt YouTube kanālu un izplatīt informāciju, un arī tas jums neizmaksās neko. Līdz ar to mēs varam pat runāt to, ka šīs te
augšas vai monopola iespējas ir zudušas, nav vairs tādu iespēju kontrolēt mediju, ir, kas saka, bez kontrolas, jūs katrs esat medijas un mediju nesējas. Un tādēļ šobrīd ir pilnvaroti visi līmeņi iesaistīties ir kādā komunikācijā. Ko tas nozīmē? Jūs varat šodien pat uzrakstīt tvītu mūsu premjerministram. Ja jūs gribat, jūs varat arī uzrakstīt tvītu Trumpam. Var gadīties, ka atbildēs, bet var gadīties, ka neatbildēs, bet jums ir iespēja, un viņš var iesaistīties ar jums šajā diskusijā dialogā, ja viņam, viņš būs pats aktīvs un viņam tas interesēs. Un kas ir būtiski? Šie te informācija ir izcila datu ieguvēja. Nesen bija pētījums par to, ar cik Facebook laikiem Facebooks jūs pazīst labākā jūs pašu māte, par to, kas jums patīk, kas jums nepatīk, kas jums interesē. Patiesībā jūs tik, pat neapzinoties atstājat tik daudz pēdu par sevi, kas vēlāk var rezultēties to, ka, piemēram, Facebookam ir informācija patiesībā par jūsu uzvedību, par jūsu pieņēmumiem, vērtību sistēmu, par jūsu prioritātēm dzīvē. Un tādēļ arī viņi vairs Facebooks jums nepiedāvā vienkārši kaut kādas reklāmas. Facebooks skaidri zina, kura no jums interesējās par mākslu, kura no jums interesējās par politiku, kurai piedāvāt reklāmu par skaistumu kopšanu, kuram piedāvāt informāciju par sportu. Facebookam jau ir skaidrs, kas jūs esat. Tādēļ ir jautājums, kurš vēl var piekļūt par šiem datiem un kā viņus izmantot, kā mainīt jūsu uzvedību. Tādēļ mums ir izaicinājumi, ka jebkurš var tikt sadzirdēts, jebkuram ir iespēja būt tikt sadzirdētam, jebkurš var komentēt jebko. Un tad nu, mēs te runājam par Anglis, mēs saucam to death of expertise, bet jeb ekspertīzes zudums. Ko tas nozīmē? Es varu iemācīties, tiešām varu iemācīties 10 terminus par bioloģiskiem ieročiem. Varu iemācīties, varu pat loģiskā secībā viņus salikt, varu uzrakstīt blogu par to, varu nopublicēt. Saviem draugiem es būšu tāds kā uzticams informācijas avots, kā rezultātā es sākšu kļūt par ekspertu, bioloģiskos ieročos, kaut gan man nav ne ideja par to neko vairāk. Tādēļ līdz ar to tev ir iespēja radīt šo te mākslīgo ekspertīzi. Un tagad padomājiet, cik bieži jūs Googlē ierakstat kaut ko meklējot. Un kam jūs uzticaties no tā, ko tur parāda? Kuram no šiem te ekspertiem jūs ticēsiet? Kuru blogu jūs izlasīsiet, vai jūs avīzi tomēr izlasīsiet, vai jūs tomēr skatīsieties televīzijas raidījumu un tam ticēsiet. Es atvainojos. Tad mēs nonākam pie nākošā interesantā fenomena, ko mēs esam savā centrā izpētījuši internetu troļi. Vai kāds no jums zina, kas ir internetu troļi? Pirmās rindas zina, jā, vēl pa vidu kāds zina, pēdējās rindas arī zina, tas ir fenomenāli, pēdējās rindas, pat zina, kas ir troļi. Vienmēr sakot, tiem, kas pa vidu sēž, īsais stāsts. Mūsu centrs izpētīja faktu par internetu troļiem, kur internet troļi dzīvo parasti informācijas komentēšanas sadaļās internetā. Jautājums ir vienkārši, kā viņus atpazīt un kāds ir viņu nodoms. Internet troļu pārsvarā ideja ir pilnīgi sagraut šo sarunu, pilnīgi sagraut komentāru sadaļu, liekot par pamatu izmantot savus vēstījumus, savus narratīvus un radīt konkrētu noskaņojumu šajā komentāru sadaļā. Es zinu, ka man kādreiz bijis ar mammu saruna par to, nu, komentāru sadaļā taču visu patiesību uzraksta. Nu, tur taču cilvēki pasaka, ko domā patiesībā. Bet īstenībā tur ir kādi trolīši, kur zini, ko jums pateikt un kā jums pateikt. Vairs vēl noslēpums, kad Sanktpēterburgā ir māja ar konkrētu adresi, kurā tiek algoti 400 internet troļi,
krievi internet troļi, kuri strādā maiņu darbu un to vien dara. Izpilda savu limitu, sagatavot jums ikdienu konkrētu skaitu komentāru. Proti, 1000 komentāru dienā tas ir tavs apjoms, kas tev ir jāsaražo. Un tad jūs varat pavērot, kādi tie internet troļi ir. Ir Wikipēdija troļi, kas vienkārši pārkopē visu no Wikipēdijas. Ir pielikuma troļi, kas liek specifiskas interesējušas materiālus. Tad ir ļoti specifisks trols, kas saucās vainojiet visur Ameriku. Jo, lai kāds būtu jautājums, Amerika visur ir vainīga. Tas ir galvenā atbilde. Un kas būtisks, ir vēl viens trolis, kas īpaši patīk vidusmēru vīriešiem, kas saucās bikīni troļi. Jo tās ir naivas, it kā naivas meitenītes, kas uzdod jautājumus, bet Amerika taču ir vainīga pie tā un tā vai arī, bet tur taču notika tas un tas, iesaistot šos te vīriešus, atbildēt, nu, ka tā nav bijis, vai, nu, pilnīgi mainot šīs te sarunas kontekstu. Tātad tas ir īstais tās par troļiem, bet ja jūs gribat vairāk palasīt, mums noteikti mājaslapā ir publicēta pilnais saraksts, un es arī atstāšu jums bibliotekā pilno pētījumu, varēsiet palasīt, iepazīties ar troļiem, bet kas būtiski, šiem troļu fenomenam ir radies pretējs fenomens – elfi. Kurš tad citus apkaro, kas tad cits apkaros troļus, ja ne elfi? Vien cekot, elfi, kas šis veidojums ir praktiski, mēs varam tā to nosaukt, ir radies Lietuvā, kur paši cilvēki ar savu iniciatīvu darbojās internetu vidē un atmasko dažādus speciāli propagandas radītas materiālus, izskaidrotos vai arī pievieno tiešām komentāru, kāda ir bijusi patiesā situācija. Vien cekot, šie ir cilvēki, kas ir gatavi runāt ar sabiedrību un skaidrot, jo viņiem tas ir būtiski. Un vienmēr ir būtisks jautājums šim visiem izaicinājumiem, kāds ir nolūks, kas aiz tā visa sēž. Tādēļ mēs varam atkal runāt par dzīvi slēgtajos informāciju burbuļos, kas ir liels risks. Vai jums ir kādreiz nācies dzirdēt informācijas burbuļi? Tu stāstīji? Tad jums fakultatīvais kurs tiem, kas zinā par informācijas burbuļiem. Ja man interesē vēsture, es savā Facebookā vai draugiem vai Instagramā, Pinterestā, sauciet kā gribiet visus mēdījus, es atlasu visu informāciju, kas man interesē. Man Google arī sāk izmest visu informāciju, kas man interesē par vēsturi. Un Facebooks jau visu iepriekš stāstīja, viņš jau zina visu, ko es domāju, ko es ēdu un ko es elpoju. Un tad ir jautājums, vai šis tīkls nerada man noslēgtības sajūtu. Jo man jau sāk likties, ka viss ir tikai par un ap vēsturi. Es, piemēram, varētu tagad teikt, ieskatoties savā Facebookā, es varētu teikt, kā jūs varat nezināt, kad šodien un rīt ir atvērto kuģu dienas Rīgas centrā. Jo tas ir manā Facebookā, un man liekas, ka to visi zinu, kā jūs varat to nezināt. Un tas ir tas stāsts, ka ja tas nekad nav nonācis jūsu interešu lokā, ja jūs neesat piespieduši to like podziņu vai piespieduši dislike podziņu, tad Facebooks vai kāda no Twitters vai draugiem jums nerādīs vairs šo informāciju. Un tad ir jautājums par šo dzīvi izolācijā. Tev rodās mānīgs priekštats, ka varbūt šī tēma vairs nav aktuāla vai tas nav būtiski, bet patiesībā tas vienkārši nav jūsu informācijas laukā. Kas arī ļoti aktuāli ir, ka ja arī šī kāda informācija, kas ir savādāk, nonāk jūsu informācijas burbulī, jūs psiholoģiski viņu atgrūžat, jo tas taču neatbilst jūsu dzīves uzskatam, jūsu priekšstatam. Tādēļ informācijas burbuļi ir izaicinājumu pilns fenomens, kas pašiem ir jāapzinās, jo arī tagad, mēs arī beidzot šo sarunu, arī jūs nākošreiz ieskatoties savā Facebookā aizdomāsieties, kāds tad ir mans tas burbulis, kurā es dzīvoju, kādu informāciju saņemu.
Šis kadrs ir neliels mirkļu šāviņš, lai parādītu Izraēlas un Palestīnas konfliktu attēlojumu Twitterī. Kā jūs redzat, ir Izraela, ir Palestīna un notiek diskusijas. Bet kā redzat, diskusijas starp Izraēlu un Palestīnu notiek sporādiski, tāda maza pikošanās notiek. Līdz ar to, ja patiesībā reālajā dzīvē mēs runājam par konfliktu, mēs runājam par kaut kādām fiziskām sadursmēm, tad šis parāda, ka patiesībā šie divi informācijas burbuļi savstarpēji izolēti. Un tādēļ šeit rodās šis jautājums, vai ja sociālajie mediji ir visiem pieejami, visiem sasniedzami, vai viņi var sasniegt to savu ietekmi. Un tas ir jūsu komunikācijas zinātnes visiem studentiem viela pārdomām, kā to izdarīt, kā iekļūt šajos citos informācijas burbuļos. Un tad nonākam pie fenomena, ko mēs saucam sociālajie mediji, tiek izmantot kā ierocis, jeb, kā mēs angliski sakam, weaponizing social media, kur mēs skaidri redzam, ka informācija internetā var tikt izmantota kā izlūk informācijas iegūšanai, viņi var noteikt jūsu dzīvesveidu, jūsu draugus, rādus, kaimiņus. Tā ir fantastiska iespēja noteikt lokāciju, protams, ir arī iespējas to visu noņemt, bet Ukrainas piemērs, Ukrainas konflikta gadījumā parādīja, cik patiesībā bīstam ir šīs te mazās ierīcītes, ka nolasot šo signālu no satelītiem, arī tad var raidīt kādu raķeti, tikai dēļ šī signāla, dēļ šī telefona, kas raida uz satelīta signālu. Tātad geotaggings ir bīstama lieta. Sociālajie mediji un kibertelpa ļoti cieši saistīta. Un šis ir kadrs no Daesh komunikācijas veida. Vai kāds zina, kas tas ir? Tas ir PlayStation. Tā ir PlayStation spēle, kurā patiesībā pat vienkārša spēle tiek iesaista jauniešus, ievelk viņus caur šo te spēli. Un Daesh izmanto to kā lielisku rīku, kā izplatīt informāciju, kā novadīt konkrētus vēstījumus. Un tādēļ arī šie masveidā sociālajie mediji jautājums ir par to, kas uzkrāj šos datus par jums, kas vēlc informāciju par katru no jums. Un dezinformācija. Es domāju, ka baltieši jau ir kļuvuši daudz modrāki. Protams, mēs turpināsim vēl šo modrību celt, bet mēs kļūstam modrāki un neizskatamies vairs paranojiski mūsu pārējo rietumu Eiropas kaimiņu starpā, stāstot par to, ka pret mums tiek vērsta dažādi dezinformācijas un fake news. Tā kā tas ir būtiski. Un tad ir jautājums, ar kādu mērķi viss šis tiek darīts, kāpēc? Un tad galvenais, kas mums būtu jāsaprot, ka tā ir uzticamība. Tā ir uzticamība, kuras mērķis ir graut. Tā ideja ir, ka kā var uzvarēt karu bez neviena šāviņa. Kā uzvarēt cilvēku sirdis un prātus bez neviena šāviņa. Tad šis ir viens lēts, ērts, rīks kā sociālajie mediji. Tādēļ tam, kam ir uzticamība, tam ir arī ietekme, spēja tikt sadzirdētam, spēja iesaistīt sabiedrību. Jā. Un tādēļ mūsu pretinieka pirmais un galvenais mērķis ir uzticamības graušana. Es ātri vienkārši vēl pāris piemērus parādīšu, kas ir parādījušās mūsu sociālo mediju platformās, kas jūs nepārsteigs, kas parāda patiesībā, cik mērķtiecīgi tiek novadīti konkrēti vēstījumi par Latviju, lai grautu uzticamību Latvijas valstī, valdībai, konkrētiem politiķiem, konkrētām iestādēm. Radot dažādus stāstus, karikatūras. Šis, diemžēl, ir ļoti maziņš krievu valodā, bet ideja tāda, ka, ja jums liekas, ka es jums neesmu, man tas ir jums jānolasa. Ja jums liekas, ka jums uzbrūk krievi,
jums visur liekas, ka visur ir Kremļa roka, jums visur rādās Putins. Neuztraucieties, šeit ir adresīte, kas jums palīdzēs, Tvaiki iela 2. Nu, tas arī liek pasmaidīt. Un tas ir, tā ir viena no manipulatīvām tehnikām, visu izsmiet. Visam radīt to piesitienu, ka tas nav tā, nevar būt vienmēr iesmiet par kaut ko, gan par valdību, valsti, ar humoru. Un arī mūsu viens no pētījumiem bija par humoru, kas parādīja, ka patiesībā, cik jūtīga Krievijas puse uztvēra šo faktu, ka mēs esam pētījuši humoru, kas patiesībā šķiet ļoti nevainīga lieta. Bet humors ir spēcīgs ierocis, jo tas atbruņo cilvēkus. Un, diemžēl, arī šāds parādījies ir vēl pagājušā gada beigās, atkal kārtējā iniciatīva par Latgales republiku. Un tad jautājums atkal ir, kādās diskusijās mēs iesaistamies. Šo piemēru, es domāju, ja jūs esat komunikācijas studenti, jūs esat analizējuši par nozakts.com un Tomi jokiem. Patiesībā es biju pārsteigt sākumā, ka mans kolēģis sāka runāt par to, ka pēc 18. novembra Facebooks paliekot negatīvāks, negāciju pilns. Es viņam saku, nē, nu viss kārtībā, viss kā parasti. Nu, protams, izrādās, mēs atkal esam citā, katrs savā informācijas burbulī, un viņa savukārt sekotāji sāk šeirot ļoti, nepat kritiskas, bet izsmejošas fotogrāfijas par valsti, gan atkal par novembra svētkiem, un tas tā masveidā radās, kā rezultātā izrādās, ka tie ir bijuši šī te schēma, kā visu vienlaicīgi aktivizēt konkrētu vēstījumu politisko mērķu sasniegšanai. Un šis bija fantastisks stāsts par Rebaltika, kā patiesībā mūsu žurnālisti spēja būt kritiski un sekot līdz un dot arī mums pašiem tagad ideju, kas notiek sociālajos mēdījos. Es nezinu, cik no jums seko līdz Tomi jokiem vai nozakts.com un nozakts Latvijā, bet es jums ieteiktu, esiet paši kritiski, pavērtējiet, varbūt tīri zinātniskā nolūkā, kādi vēstījumi, kāpēc un kad tiek izplatīti. Jā, Sandzu, slavenais citāts par to, kā uzvarēt pretinieku bez cīņas. Tādēļ kopsavilkumā mums jāsaprot ir pretinieks, ir galvenais strateģiskais mērķis, ir mūsu vienotības graušana, uzticamības graušana, un šo mērķu sasniegšanai tiek izmantot visi iespējamie rīki. Un arī jūs varat būt tas rīks sociālos mēdījos, jo jūs noteikti esat viens no uzticamiem avotiem pašai savai ģimenei, saviem draugiem, savam draugu lokam. Paldies par uzmanību, tas bija mans ātrais pārskrējums par šo tēmu, bet es tiešām iedošu, mums ir sagatavoju kolekciju ar mūsu pētījumiem jūsu bibliotekai. Es aicinu jūs iepazīstieties ar tiem, tāpat arī visi mūsu pētījumi ir mūsu mājaslapā, mēs neko neslēpjam, ja mēs runājam, tad mēs runājam un droši atbildēšu uz jautājumiem vēlāk. Paldies! Liels paldies! Jā, vēl tiem aplausus! Liels paldies Dacei Kundrātei par patiešām aizraujošo stāstījumu un atgādinājumu mums visiem, ka sociālajie mediji nav tikai tāda nevainīga izklaide, bet var būt par pavisam nopietnu ieroci un arī rīku valsts drošībai. Ja jums ir kāds jautājums, tad lūdzu to paturēt vēl mazliet kabatā. Mums būs laiks jautājumiem pēc visiem trim runātājiem. Šobrīd aicināšu Vidzemes augstskolas docentu komunikācijas zinātnes doktoru Jāni Buholcu un tēma intriģējoša informācijas diēta sociālo mediju laikmetā. Lūdzu. Paldies. Tad mans stāsts drusku sasaugsies ar iepriekšējo, bet tikai drusku tā, ka mums ir dažas līdzīgas idejas, bet dažas arī atšķirīgas. Tad lūk, tad stāsts par ko ir šeit? Tad stāsts par to, ka sociāla mediju mūsdienās kļūst par vienu no vis tādiem nozīmīgākajiem avotiem, kur vispār cilvēki
iegūst ziņas, un līdz ar to tas krietni ietekmē arī to, kādā veidā mēs šīs ziņas patērējam, kādā veidā šīta ziņu izvēle notiek, proti ir ziņas, kuros, kurā mēs esam paši parakstījušies, ir ziņas, kuras pie mums atnāk, ir līdz ar to iespējams, ka, piemēram, kaut kādas ziņas, kuras savot paši mēdī nav uzskatījuši par gan svarīgām, lai liktu savu portālu pirmajās labas pusēs, viņi tad var iegūt šādu popularitāti sociālās mēdījos. Līdz ar to ir tāda krietni tāda lietotāju virzīta, virzīts process ir, kurš ir tā kā, tāds kā paralēlais process tam, kā masu mēdī izvēlas ziņas, kuras viņuprāt ir svarīgas un kādā veidā šie te masu mēdī paši līdz šim ir ziņas izplatījuši. Līdz ar to tad mēs varam pastīties, kādā veidā tad šie te sociālai mēdī, kā šis te nozīmīgais informācijas kanāls, kādā veidā viņi ietekmē to, kādā veidā tad arī masu mēdī darbojas un kādā veidā lietotāji pēc tam iegūst informāciju un kas tad ar viņiem notiek. Tad lūk, mēs varam sākt ar to, ka priekš mēdījiem šeit ir vismaz dažas labās ziņas, dažas ziņas, kuru dēļ mēs varam teikt, ka pašiem masu mēdījiem, žurnālistikas mēdījiem šī te visu sociālo mēdīju attīstība izskatās pēc kaut kā tāda ļoti laba, ļoti vēlama. Un tas viens iemesliem ir tas, ka tad ziņas nāk pie pašas auditorijas, un līdz ar to mēs varam sagaidīt to, ka daudzu žurnālistikas mediju auditorija pieaug, jo tad vairs nav šī situācija, kurā cilvēkiem ir jāzina, kādi mediji eksistē, kādi labie tematiskie, interesantie, kvalitatīvie mediji eksistē, un viņi nav jāmeklē, bet ir liela iespēja, ka mēs ar šiem medijiem vienkārši tīšām vai netīšām saskaramies savās sociālo mediju laiklīnijas. Tad kāds ir kādu ziņu padevis tālāk, mēs ieraugām interesantas kaut kādas lietas, kuras mēs paši nebūtu atraduši bez citu lietotāju palīdzības. Un līdz ar to šajā visā vidē ļoti daudziem mēdījiem ir iespēja palielināt savu redzamību. Un otrā lieta ir tas, ka paši mēdīji, tā kā viņi strādā, viņi parasti izveido savu ziņu portālu pirmo lapu, kurā tā viņi saliek, viņuprāt, viss svarīgākās ziņas vai vismaz tās ziņas, kuras viņi paši domā, ka būtu pelnījušas vislielāko auditorijas uzmanību. Bet šīs te ziņu portālu, šīs te pirmās lapas, viņas tomēr samērā ierobežotas, tur ir tikai ierobežots ziņu skaits, kurš šis medijs var tur ievietot. Un līdz ar to ir liela iespēja, ka ļoti daudz citas ziņas, kuras mediji ikdienā publicē, viņas pietiekami lielu auditoriju nesasniedz. Bet tanī brīdī, kurā lietotāji, lasītāji paši ar šīm te ziņām sāk dalīties un viņas sāk izplatīt sociālo mediju laiklīnijās, tad var gadīties, ka piemēram kaut kāda ziņa, kura varbūt parasti nebūtu iegūst ļoti lielu auditorijas skaitu, nebūtu iegūst lielu popularitāti kaut kādu iemeslu dēļ, viņa vienkārši pateicoties pašai lasītāju aktivitātei, vienkārši viņa pēkšņi būs populāra. Un līdz ar to mēs varam sagaidīt to, ka tas kopējais lasījumu skaits ziņām arī pieaug. Tad pieaug droši vien tas dažādu mediju redzamību un pieaug arī tas, cik lielā mērā šīs te daudzās ziņas, ko ziņu portāli ikdienā publicē, tiek lasītas. Līdz ar to tas ir tas, ko arī daudz mediju ir pamanījuši, ka tad, kad viņi izmanto šīs sociālo mediju platformas, tad tas ir viens no veidiem, kā viņi spēj palielināt savu auditoriju. Bet te ir tāda problēma, un problēma ir tāda, ka tas, kā darbojas sociālai mediji un tas, kā daudz lietotāji šos sociālos medijus izmanto, ir saistīts ar ārkārtīgi lielu konkurence par uzmanību. Un līdz ar to šajā situācijā ziņu mediji jau nav vienīgie, kuriem ir šīs lielās iespējas aizsniegt auditoriju, jo tur ir ļoti daudz citu mediju arī, un taisa kādā ne jau tikai žurnālistikas mediju, bet visdažādākās tematikas un visdažādākā patiesuma līmeņa mediju, kuri tad arī izmanto tieši šīs pašas platformas, un tad viņi visi savā starpā mēģina cīnīties par auditorijas uzmanību. Bet auditorijas uzmanība tas ir tas, kas mums ir visdeficītākais resurss,
Katram mums ir 24 stundas dienā, no kurām mēs, ja mums paveicis, mēs guļam 8 stundas, un tāpat visādi citādi darbi jādara. Un, lai gan arī sociālo mediju lietojums pieaug, tad cilvēki tur kaut vai savos telefonos, brīvā brīdī visu kaut ko skatās, bet tomēr šis laiks, ko katrs lietotājs var pavadīt sociālos medijos, viņš ir ierobežots. Un līdz ar to tad par šo laiku, par šo te uzmanību, ko lietotāji var veltīt, tad notiek ļoti, ļoti sīva cīņa. Un tas, kas šeit notiek, ir, ka tad žurnālistikas mediji, kurus mēs varētu tā kā gribēt, lai viņi attīstās, kļūst populārāki, atpazīstamāki, novērtētāki, viņiem vienos un tajos pašos noteikumos ir jākonkurē ar medijiem, kuru kvalitāte varbūt ir krietni zemāk. Tātad tur varbūt visādi portāli, kur ir izveidot tikai vienīgi ar mērķi, iegūt pēc iespējas vairāk klikšķus, tur var būt visādi viltusziņu mediji, tur var būt vēl kaut kādas dīvainās informatīvās kampaņas un visādas dīvainās lapas un viss kaut kas tamlīdzīgs. Un mēs šī īstenībā šeit nevaram garantēt, ka šajā konkurencē starp žurnālistikas medijiem un visiem pārējiem žurnālistikas medijiem varētu vienmēr būt vislielākie panākumi un vienmēr viņiem būtu uzvara. Otra lieta ir, ka šiem te pašām ziņām un ziņu medijiem viņiem jākonkurē ar ļoti daudzām citām šo sociālo mediju funkcijām, jo Facebook, Twitteri un tamlīdzīgās platformas mēs jau lasām ne jau tikai vienīgi, lai mēs iegūtu ziņas no medijiem. Mēs tur tāpat varam darīt daudz citas lietas. Icevišķi Facebookā, kur mēs varam tur spēlēt spēles, mēs tur varam tur aizpildīt visādus tekstus, mēs varam skatīties savu draugu galerijas un visu kaut ko citu. Līdz ar to arī šeit mēs varam redzēt, ka pastāv tā konkurence starp masu mēdījiem, starp žurnālistikas mēdījiem un ļoti daudzām citām lietām, kuras arī dažiem cilvēkiem vai pat diezgan daudziem cilvēkiem var izrādīties krietni pievilcīgākas nekā ziņu lasīšana. Un tas, ko šeit bieži vien var redzēt, ir tas, ka populārākais veids, kā sociāli mediji tiek lietoti, ir ne jau, lai mēs iegūtu tādu ļoti nopietnu, analītisku, kvalitatīvu informāciju, bet gluži vienkārši, ka cilvēkiem gribas izklaidēties. Un šī izklaide, protams, var izpausties visdažādākos veidos, tur būtu visādas tur mēmes, lolkaķi, spēles, viskaut kas cits. Un tas arī nevienmēr nozīmē viss cerīgākos apstākļus žurnālistikas medijiem, kuri tad varētu tomēr gribēt, lai viņi kļūst atpazīstamāki un tiek plašāk lasīti. Un visbeidzot ir arī tāda tendence, kas ir novērota, piemēram, ASV, kur ir veikta par šo pētījumi, ka vispār jaunās paaudzes vidū ziņu lasīšana kļūst aizvien mazāk populāra. Lai gan mēs vienmēr esam redzējuši, ka ziņās jaunieši ir mazāk ieinteresēti nekā vecāki cilvēki, bet tā tipiski ir tas, ka jo mēs kļūstam vecāki, jo mēs vairāk lasām ziņas. Bet tas, kas ir redzams pašlaik, ja mēs skatāmies uz pašreizējām jaunām paaudzēm, tad tā interese par ziņām nepieaug tādā līmenī, kā viņa būtu pieauga pirms gadiem 20 apmēram. Man nav datu par Latviju, es varu tikai minēt, bet es pieļauju, ka mēs arī šeit varētu ieraudzīt kaut ko samērā līdzīgu. Un tas, nu, lielā mērā, vismaz, manuprāt, stāsta par to, kas tad ir noticis šajā konkurences cīņā starp masu mēdījumu un visām pārējām aktivitātēm, kuras sociāli mēdī mums piedāvā. Lūk, un tad vēl viena lieta ir par to, kādā veidā cilvēki sociālos medijos uztver informāciju un kādā veidā apstrādāta un noformēta informācija ir tā, kura ir vispievilcīgākā, lai tad dažādi informācijas avoti varētu efektīvi konkurēt savā starpā par lietotāju uzvarību. Un tas, ko te, nu, bieži vien nevar redzēt un nav nekāds pārsteigums, ka sociāla mediji savā būtībā ir visnotaļ vizuāli. Tātad lielākās iespējas iegūt uzmanību ir tiem medijiem, kuri spēj piedāvāt krāšņu uzmanību, piesaistošu, vizuālu saturu. Tātad tas ir tie attēli, tie ir videoklipi un tam līdzīgās lietas. Un šeit arī nav tā, ka ziņu medijiem ir ļoti viegli adaptēt savu saturu šajā formātā.
bieži vien tas, ko ir izdarījis, piemēram, kāds ziņu medijs, lai uzrakstītu nopietnu analītisku garu publikāciju, nu, viņiem ir diezgan grūti to visu pārvērst tādā formātā, tādā pievilcīgā formātā, lai tas nu, būtu ļoti pievilcīgs arī lielā daļā lasītāju. Jo tas, kas te bieži vien notiek, ir tas, ka tas tipiskais veids, kā sociālo mediju lietotājiem patīk patērēt to informāciju, kas tur notiek, ir tas, ka vienkārši ka viņi grib visu redzēt, neizjūt ārā no šīs konkrētās vietnes. Tātad, ja mums ir kāds video, tad vēlams, lai šis video būtu apmēram vienu minūti garš vai vēl īsāks, tātad, lai īsā laikā varētu saprast, par ko ir stāsts. Cilvēki labprāt iegūst priekšstatu par to, kas šeit par to, kas tiek stāstīts vienkārši no tā, kāds ir virsraksts un kāds ir kāda tā pirmā rindkopa. Un līdz ar to, ja kāds medijs tiešām ir rakstījis garus pamatīgus materiālus, tad vienkārši šajā formātā viņiem iekļauties nevienmēr ir vienkārši un nevienmēr viņiem vienkārši ir piedabūt, lai tad lasītāji noklikšņu saites aiziet uz konkrētā medija tīmekļa vietni, un izlasa visu to garo ziņu. Un te ir tā problēma arī pašiem masu medijiem, ka ļoti daudz no viņiem darbojas pēc reklāmas modeļa. Tātad viņu pašu tīmekļa vietnē ir ievietota reklāma, un jo vairāk šo apmeklētu atnāk uz konkrēto tīmekļa vietni, jo lielāka iespēja, ka kāds uzklikšanās uz reklāmu, tad medijiem būs nauda. Savukārt, ja paši sociāla mediju lietotāji labprāt neizietu ārpus šīs konkrētās sociāla mediju platformas, tad viņi arī īpaši nav ieinteresēti aiziet uz šī konkrētā masu mediju tīmekļa vietni, un tad līdz ar to tas ekonomiskais ieguvums, ko iegūst šie masu mediji, tomēr ir krietni mazāks. Protams, mēs varam iedomāties, ka šī popularitāte masu medijiem pieauga pateicoties sociālajiem medijiem, bet viņu ekonomiskais iegūms varbūt kā nevienmēr ir adekvāts tai popularitātei, ko viņi spējuši iegūt. Lūk, un tas beigās nozīmē, ka jā, tad šī tā nespēja piesaistīt lasītāju savai tīmekļa vietnē, viņiem liek uzdot jautājumu par to, kādā veidā mēs varam tomēr turpināt ekonomiski izdzīvot, jo šis ekonomiskās izdzīvošanas jautājums daudziem žurnālistikas medijiem ir ārkārtīgi svarīgs, un līdz ar to nav gluži tā, ka sociāla mediji viņiem vienmēr palīdzētu radīt ceļu, ko te viņi varētu darīt mūsdienās tādu, lai tas savas ekonomiskās problēmas risinātu. Un visbeidzot, tas, ar ko bieži vien var novērot pētījumos, kuros tiek analizēts, kā mūsdienās cilvēka lasa ziņas, tad cilvēkiem patīk lasīt virsrakstus. Un tas, protams, ka nav tikai sociāla mediju dēļ, bet no sociāla mediju lielā mērā arī ir tie, kuri šo te visu veicina, jo tā kā mūsu informācijas ir ārkārtīgi daudz, mēs to visu izlasīt nevaram, bet mēs gribam iegūt vismaz kaut kādu priekšstatu, kaut kādu sajūtu par savu informētību, tad mēs esam parakstījušies uz ļoti daudziem informācijas avotiem, un tad mēs vienkārši skatāmies tur virsrakstu, varbūt pirmā rindiņa, un tad mēs to visu izlasām, un mēs jūtamies informēti. Bet nu, šeit problēma ir lielā tāda, ka sajūta par to, ka mēs esam informēti un par to, ka mēs varam zinām, kas notiek, nav tas pats, kas īsta informētība. Un līdz ar to šeit var gadīties situācija, ka mūsu priekšstats par to, cik mēs esam kompetenti noteiktos jautājumos, ir krietni atšķirīgs no tā, cik dziļas ir patiesībā ir mūsu zināšanas par šo te visu. Lūk, un visbeidzot, tātad informācijas burbuļi, kuri jau izskanēja iepriekšējā prezentācijā, un par informācijas burbuļiem ir mūsdienās ļoti, ļoti modīgi runāt, kā es esmu novērojis, tas šī tēma parādās atkal un atkal. Šeit gan ir atkal jāuzsver tas, ka informācijas burbuļi kā tādi, viņi nav tikai un vienīgi mūsdienu problēma, jo arī šis jēdziens echo chambers, jeb, kā viņi varētu tulkot atbalstu telpas, piemēram, viņš jau eksistē arī masu mediju pētniecībā, un tas apzīmē šādu situāciju, ka masu mediju stāsta visu laiku par kaut kādiem vieniem jautājumiem vienā veidā, izslēdzot citas idejas, citas tēmas, un atkārtot vienas un tās pašas interpretācijas, vienas un tās pašas jautājumus, tas nostiprina auditorija pārliecība, ka varbūt nekādu citu aktuālu tēmu nemaz nav.
Lūk, bet, protams, ka tam visam ir liels potenciāls un vēl krietni vairāk attīstīties ar tieši sociālo mediju telpā. Un tad tas, ar ko te var sākt, ir tas, ka ir vēl viens empirisks novērojums par to, kā cilvēki sociālajos medijos patērē ziņas, ir tas, ka ir diezgan daudz cilvēki, kuri ziņas padod tālāk, viņas paši nemaz neizlasot. Tātad mēs izlasām virsrakstu, un šķiet, ka tas ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs, tur ir kaut kas, kam es ticamāk piekrītu, vienkārši man tā šķiet, nu, tur viss tā izskatās, ka tas tā kā atbilst manām maniem uzskatiem, un es vienkārši uz ziņu padodu tālāk. Un tad attiecīgi, kas mums šeit veidojas, ir tas, ka mediji var censties stāstīt visu kaut ko, visādās niansētās, labi izstrādātās formās, un piepildīt to ar saturu, un vispār darīt visu pēc labākās sirdsapziņas. Bet pat, ja šī informācija it kā izplatās sociālos medijos, tad tas kluži nevienmēr nozīmē, ka cilvēki, kuri it kā izliekas, ka to ir lasījuši, patiesībā arī ir to lasījuši. Un līdz ar to tad šī tāda dīvaina situācija, ka no vienas puses mums kā ir informācija un visi cilvēki, vai vismaz daudz cilvēki, viņā ir ieinteresēti un viņu it kā augst novērtē, bet arī pašā laikā varbūt viņi nemaz nezina, kas tad ir šī informācija, ko viņi izplatā tālāk savā starpā. Bet nu, tā tipiskā veidā, kā šie informācijas burbuļi tiek mūsdienās skaidrot, ir tas, ka cilvēki, izmantojot šos sociālo mediju platformas, viņi tad atlasa to informāciju, kurai viņi piekrīt, un viņi var nobloķēt informāciju, kurai viņi nepiekrīt. Tādā veidā viņi izveido šādu informācijas telpu, kurā ir tikai uzskati, kas tā kā apstiprina viņu pašu domas, un viņi nemaz nezina, vai vismaz viņi negrib zināt par to, kāda vēl cita informācija vai kādas vēl citas interpretācijas par šo te konkrēto jautājumu eksistē. Un, protams, ka to palīdz stiprināt arī pašīs sociālajā mediju platformas, kuras tad jau pielāgojas tām, ko konkrētie lietotāji varētu gribēt, zināt, kas ir tas, kas konkrētiem lietotājiem varētu interesēt. Un attiecīgi tad arī veidoja šī situācija, ka nu, cilvēki varbūt paši nemaz nezina, ka tā informācija, ko viņiem teiksim, padevuši tālāk šie sociālajā mediju, kas ir tā informācija, kas viņiem tiek ieteikta, ka tā nevienmēr ir tā visa informācija, kurai viņi varētu būt piekļuvuši. Un beigās tas ir... Tas noved pie tādām pamatīgām problēmām, vai vismaz potenciāli pamatīgām problēmām sabiedrības kontekstā, jo, ja cilvēki dzīvo šajos burbuļos, un ja viņi īsti nezina, cik daudz ir dažādi viedokļi, cik daudz dažādas ideoloģijas un uzskatu sistēmas vispār eksistē apkārt, pat manā tuvākajā apkārtnē, tad tas noved pie viedokļu polarizācijas un pie situācijas, kurās cilvēkiem ir aizvien grūtāk vienoties par kaut kādiem noteiktiem faktiem. Bet, ja mums šīs te vienošanās par noteiktiem faktiem nav, tad tas ir ļoti liels drauds vispār demokrātiskas sabiedrības pastāvēšanai, jo tad nu, tādas spējas vienoties par to, kas tam mēs šeit esam, kādi mums ir kā valsts vai kā sabiedrības kopējās vērtības, kopēji mērķi. Tas ir nu, lietas, kas ir ārkārtīgi svarīgas, bet ja viņas nav, tad mēs droši vien, ka aizvien biežāk ar redzēsim visādas sekas tam visam. Lūk, un tad mēs varam secināt, ka šie filtra vai informācijas burbuļi ir problēma, bet pat lielākā problēma šajā gadījumā ir nevis tas, ka šie burbuļi eksistē, bet tas, ka cilvēkiem viņi patīk. Jo tas skaidrs, ka cilvēkiem ļoti patīk atrasties to cilvēku sabiedrībā, kuri piekrīt viņu pašu viedoklim un kuri apstiprina to, ko cilvēks pats domā. Un līdz ar to šādā situācijā, pat ja mēs zinām, ka šie informācijas burbuļi eksistē kā parādība, tas nevienmēr izraisa pašu cilvēku vēlmi no šiem informācijas burbuļiem tikt ārā. Jo, lai mēs no viņiem tiktu ārā, mēs, protams, ka mums pirmais solis mums jāspēr ir pašiem kā informācijas patērētājiem, kā informācijas izvēlētājiem. Mēs varam vainot Facebook, mēs varam vainot Twitter un tam līdzīgi, bet ja mēs paši nenolēmsim, ka mums ir jāsāk ar sevi, nu tad arī tas viss tādā situācijā, tādā līmenī arī paliks. Un līdz ar to tas ir atgādējums katram pašam par to, ka mums šis burbulis ir jāapzinās un mums ir tomēr jāmēģina kaut kā
saprast, ka visticamāk eksistē arī citas perspektīvas, un tad mums viņas vajadzētu arī tomēr zināt, kas viņas tādas ir. Lūk, un līdz ar to tad nobeiguma frāzes ir tādas, ka tad šī te vide par sociālajiem medijiem, viņa mums katram sniedz, mums katram un arī daudziem citiem sniedz lielas iespējas, bet viņa pašā laikā tā ir ar lielu atbildību katram pašam par sevi, par savu informācijas telpu, kādu mēs viņu veidojam, ko mēs izvēlamies, ko mēs patērējam, un tad nozīmē, ka mums šī atbildība ir jārealizē katram pašam atbildīgi. Paldies! Liels paldies Jānim Buholcam, lūdzu dāvaniņu no Kultūras ministrijas un Brītu padomes. Paldies par patiešām plašo sociālo mediju darbības analīzi, un es arī paralēli klausījos un tā domāju un izvērtīju savus sociālo mediju lietošanas paradumus. Auditorijā vēlos lūgt vēl mazliet pacietību un izturību, kafijas pauze tuvojas, bet mums vēl jānoklausās vēl viena interesanta prezentācija. Un nākamo aicināšu Edvardu Ozoliņu, Valsts kancelējas komunikācijas departamenta konsultantu. Stāsts būs par jaunākām tendencēm un izaicinājumiem valsts pārvaldes komunikācijā, jo ne tikai mediji, ne tikai dažādas Facebook privātās lapas, kas ir radītas kā biznesa projekti nodrošina informāciju, bet to mēs varam iegūt arī no valsts pārvaldes komunikācijas. Un par to tad arī būs šis stāsts. Jā, labdien visiem, prieks būt šeit. Protams, ka medijpratība un sociālajie mediji ir ļoti lielā mērā klāt arī visā, ko dara valsts pārvalde komunicējot un arī valsts kancelēja. Un tad turmākajās minūtes es ieskicēšu tos galvenos darbības virzienus, ko mēs veicam un kā tas saiet kopā ar sociālajiem medijiem un mediju pratību. Vispirms par mūsu galvenajām funkcijām. Pirmkārt, tā, protams, ir valdības komunikācija, tā ir komunikācijas koordinācija, kas var notikt dažādos formātos, tā var būt koordinācijas padome, tās var būt vienkārši savstarpējas diskusijas ar ministrijām, ar to vienu galveno mērķi stāstīt pēc iespējas vienkāršāk, saprotamāk sabiedrībai, tos jautājumus, ko pieņem valdība, ko pieņem ministrijas, kas ir aktuāls valsts pārvaldē. Tās ir arī dažādas komunikācijas kampaņas, ko kopā rīkojam, barikāža atceri ēnu diena, festivāls lampa, tuvākais maijā būs Eiropas diena, tāpat arī ministra kabineta balva, rudenī atvērtās durvis, kur ikvienam ir iespēja nākt un apskatīties, kā tad valsts pārvaldes iestādes strādā. Tie ir arī, protams, dažādi pasākumi ministru kabinetā, pirmā valdības sēde, tradicionāli Jāņa, Ziemassvētku, olimpiskie sveicieni vai jebkas cits, kas ir tajā brīdī aktuāls. Un, protams, tas ir arī atbalsts ministrijām, lai palīdzētu vienkāršāk un saprotamāk skaidrot dažādas jautājumus. Tas var būt, piemēram, par to, kā veidojas cilvēku pensija, tie var būt arī sarežģīti vēsturiski jautājumi, ko pasaulē un ko Latvijā, ko Eiropā atzīmējam 8. Un ko 9. maijā, un tas var būt arī, tie var būt dažādi citi jautājumi, valdības deklarācija un tā tālāk. Otrā būtiskā funkcija – ministra prezidenta komunikācija, dažādas ienākošās vizītes, ārvalstu vizītes, darba grupas, tāpat arī tulkošana, preses relīžu gatavošana un tā tālāk. Un atkal tas viens galvenais mērķis, vienalga vai tas būtu ieraksts Twitterī, Facebookā vai tā būtu preses relīze, stāstīt pēc iespējas vienkāršāk un saprotamāk par tiem aktuālajiem jautājumiem, kas ir dienas kārtībā konkrētajā brīdī. Un tad trešais, protams, otrdienās, parasti otrdienās, ja nav kāda ārkārtas sēde, ministru kabinets sēdes, komunikācijas koordinācija, vienkārši un saprotam par tiem būtiskākajiem lēmumiem, kas katru otru dienu tiek pieņemti, jo lēmumi ir tiešām daudz. Viens tāds piemērs aktuāls sabiedrībā arī dzen par Rail Baltica līnijas izveidi, pavisam nejauši kļuva par vienu no mūsu skatītākajiem video YouTube kanālā, ap 40 tūkstošiem skatījumu. Operatīvi no sēdes video ieraksts izgriezām konkrēto gabaliņu, ielikām to soctīklos un tas arī veiksmīgi aizgāja tālāk. Tas ir arī vienots iknedēļas plāns ar visām ministrijām par tiem aktuālajiem jautājumiem, par kuriem mēs vēlamies runāt.
Tās ir jau pieminētās preses relīzes, preses konferences un, protams, īpašs uzsvars uz vizuāliem materiāliem, kā jau arī iepriekšējie runātāji pieminēja sociālajos tīklos, ja tu vēlies, lai tavu vēstījumu pamana un lai iedziļinās tajā, ko tu mēģini pateikt bez vizuāliem materiāliem neiztikt. Tad tā papildus funkcija, kas ir valsts kancelējai, tā ir atbildība par vienotu grafisko dizainu, vienotu valsts pārvaldes vizuālo tēlu, kas droši vien netieši arī sasaucas ar medijpratību kaut kādā mērā, lai cilvēks kaut vai ejot pa ielu saprot, kas tā ir par iestādi, vai tā tiešām ir valsts pārvaldes iestāde, vienots vizuālais tēls šeit iet roku rokā ar to. Un tas aktuālais projekts, tuvāko gadu izaicinājums, kas ļoti ciešā mērā ir saistīts ar medijpratību, ir GovLV projekts, proti no 2019. Gada valsts iestāžu interneta vietnes būs mūsdienīgākas, ērtākas un drošākas, proti nebūs vairs tā, ka katrai iestādēji ir savs dizains, katra iestāde domā, kā tad mēs varam ērtāk pastāstīt par sevi aktuālo, bet būs vienots dizainisks rāmis, visas mājaslapas būs ērti aplūkojamas mobilajās ierīcēs, jo, kā mēs arī redzam, jau Klints pieminētajā pieredzē ar Ofcom, tad viņu pētījumi liecina, ka auditorija tiešām arvien vairāk pārceļas uz mobilajām ierīcēm, un ja mēs vēlamies sasniegt īpaši jauniešu auditoriju, tad mums ir jādomā par to, lai arī valsts pārvalde, lai valsts iestāžu pakalpojumu informācija būtu mobilajās ierīcēs aplūkojam pēc iespējas ērtāk, vienkāršāk, un lai neatšķirtos faktiski no tā, ko jūs ieraugat, ja jūs ieiet mājaslapā no savu laptopa vai stacionārā datora. Tā kā tas ir mūsu uzmanības lokā šobrīd. Izmantojam komunikācijā visdažādākos komunikācijas rīkus un avotus. Vizuālais materiāls, infografikas, video, foto, kustīgie attēli. Esam pagājušā gada laikā strādājuši pie tā, lai attīstītu visas šīs lietas. Tie ir skaidrojuši video par to, kā veidojas un kā notiek valdības darbs, ar ko nodarbojas valsts kancelēja, kā tā palīdz ministru kabinetam lēmumu sagatavošanā. Un izmantojam arī visdažādākos komunikācijas rīkus. Tas primārais, galvenais, joprojām, protams, ir mājaslapa MKGOV.lv. Un tad tā otrā sadaļa, lai tiešām sasniegt pēc iespējas plašāka auditorija, ir sociālie tīkli. Galvenais joprojām Twitteris, atbrīvības 36, pagājušā gada vasarā sākām darboties arī Facebookā. Esam arī YouTubeā, Instagramā un mūsu fotogalerijas var atrast Flickrā, arī LinkedInā darbojamies. Un par aktuālajām tendencēm, aktuālajiem lēmumiem stāstam arī ministru kabineta jaunumu newsletterā. Un ejot tālāk, protams, ka viens ir tie mūsu rīki, mēs sasniedzam ar to kaut kādu noteiktu auditoriju, bet tāpat ļoti svarīgs ir darbs ar medijiem, it īpaši, lai sasniegtu reģionālo auditoriju. Mēs darbojamies ar mediju pieprasījumiem, gatavojam atbildes, koordinējam intervijas, nodrošinam mediju akreditāciju, lai pēc iespējas plašāka sabiedrība tad arī sasniedz tie lēmumi, ko valdība pieņem. Un tie galvenie principi tiešām ir, ka sociālajie mediji ir mūsu ikdiena. Tas nav kaut kas, kas vienkārši stāv blakus, kas ir kaut kas papildus, bet tā ir mūsu prioritāte, izmantojot sociālos medijus, lai sniegtu cilvēkiem būtisku informāciju, nevis par to, kas varbūt ir pieņemts, bet kādas tieši būs tās izmaiņas, kādi būs ieguvumi konkrētajiem cilvēkiem, konkrētajām sabiedrības grupām. Tā ir sarunas veidošana. Ja mums uzdod jautājumu, tad mēs savu iespēju robežās cenšamies atbildēt, tātad veidojam šo daudzvirzienu komunikāciju. Tā ir arī regulāra un operatīva komunikācija, darbs nebeidzas 5:00, un ja ir kaut kādas aktualitātes, tad tas tikpat labi var būt pusnaktī vai svētdienas rītā. Izmantojam vizuālos risinājumus, ko jau pieminēju, un tā ir arī strateģiska pieeja un sadarbība ar dažādām Eiropas institūcijām, Eiropas Savienības institūcijām un NATO institūcijām. Arī ar NATO strateģiskās komunikācijas centri ir ļoti laba sadarbība strateģiskās komunikācijas jautājumos.
Un jā, tas viens jautājums par fake news laikmetu un to, vai mēs varam būt pārliecināti, ka tiešām tā informācija, ko mēs redzam sociālajos medijos, ir uzticama. Esam dzirdējuši publiskajā telpā arī par dažādiem fake kontiem, ik pa laikam parādās kādam ministram vai ministrijai vai valsts pārvaldes iestādei kāds neīstais konts un ministriju sociālo mediju kartei, kur mēs publicējām gada sākumā, ir divi mērķi. Pirmkārt, tas ir veids, kur cilvēkiem vienkārši un ātri saprast, kur tad katra ministrija atrodas, kādos sociālajos medijos viņi ir, un tad arī tur nokļūt. Un otrais, protams, ir, lai gadījumā, ja rodas kādreiz šaubas, vai tas tiešām ir īstais ministrijas Twitter konts, tad lai būtu pārliecība, tad šis ir tas uzticamais avots, kur tiešām varat atrast visu ministriju oficiālos Twitter konts, un arī plāns ir to attīstīt tālāk, ka tas varētu būt tāds kā plašāks materiāls, iekļaujot arī visas valsts pārvaldes iestādes vienu vietu sociālajos medijos, bet šis ir tāds pirmais piegājiens, un cerams, ka noderēs. Izmantot sociālos medijus, taisīt vizuālos materiālus ir svarīgi arī tāpēc, ka tas nav tikai viens tvīts, tas var izvērsties arī daudz plašāk. Viens piemērs par Nacionālo bruņoto spēku attīstības plāna apstiprināšanu, ko sākumā sadarbībā ar aizsardzības ministriju uztaisījām un ielikām. Viņu Twitterī mēs dalījāmies tālāk no sava Twitter konta, ielikām Facebookā, un tad tālāk arī aizgāja sabiedrisko mediju portālu LSMLV, angļu valodas versijā, tādējādi sasniedzot arī starptautisku auditoriju, un šis ir tāds labs piemērs, kad viens resursu ieguldījums no mūsu puses, viens vizuālis darbojas un sasniedz dažādas auditorijas un dažādās platformās. Un tas galvenais mūsu uzstādījums, runājot ar sabiedrību, protams, ir padarīt saturu saistošāku un cilvēcīgāku. Ja tā ir ziņa par 100 gadi, tad uzsveram to, kāpēc tas skar ikvienu no mums, jo mēs visi svinām valsts 100 gadi. Ja tas ir festivāls lampa, tad aicinām visus apmeklēt mūsu telti, satikt šajā gadījumā Latvijas 100 gadas jauniešu komandu. Citos gadījumos citas valsts pārvaldes iestādes nākt un darboties. Līdzdalības nozīme, kas arī iet arī kopā ar to, ko es minēju nu pat, lielāku un mērķiecīgāku aktivitāti sociālajos medijos, protams, ir viens. Tas var būt tradicionāls aicinājums iesaistīties diskusijās par valsts pārvaldes politiku, bet tie var būt arī dažādi, varbūt valsts pārvaldē līdz šim ne tik tradicionāli mēģinājumi, kā runāt par lietām, pagājušā gada rudens piemērs, mūsu citāda diskusija par valsts pārvaldes politiku, kurā ar improvizācijas teātra mēģinājumiem gan ik vienam bija iespēja nākt uz valdības māju un līdzdarboties diskusijā, gan arī to varēja skatīties tiešraidē. Un tas, man liekas, ir tāds labs piemērs, kur mēs varam par vienu un to pašu jautājumu runāt gan tradicionālā veidā, gan arī meklēt jaunus formātus, un jaunas pieejas. Un tas arī īsumā laikam būs šobrīd viss, bet ja būs kādi jautājumi, labprāt atbildēšu. Paldies visiem. Paldies Eduardam Ozoliņam. Paldies par ieskatu valsts pārvaldes komunikācijā. Būtībā tu jau atbildēji uz manu jautājumu, kuru gribēju jautāt, kāpēc var uzticēties tai informācijai, kas ir valsts pārvaldes sociālo mediju kontos. Un šobrīd mums ir laiks jautājumiem, vai ir jautājumi visiem trim runātājiem. Ja jautājumu nav, es izmantošu iespēju to pajaut. O, brīnišķīgi, jā, lūdzu. Man bija jautājums Dacei no Stratkoma. Tur ir tie daudzie piemēri par to, kāda ir visādi troļi, mums te dzīvojas un visādas informācijas kampaņas, bet vai tas ir balstīts vienkārši uz novērojumiem par to, ka viss notiek, vai ir kaut kādi dati par to, ka ir kaut kas, kas ir zem tā apakšā, kas zem tā visa stāv un kas to visu diriģē? Jā, to es esmu redzējis. Lūk, šī ir arī atbilde uz to jautājumu. Principā, tas ir pētījums, ko veica, viens no pirmajiem pētījumiem, ko veica
pēc izcelības centra pasūtījuma Andris Prūts, Anda Roškalnē, Klāvs Sedlnieks, Mārtiņš Daugulis, Diāna Patjomkina, vien sakot, grupa cilvēku, kas mērķtiecīgi pēc noteiktas metodoloģijas skatījās cauri, man liekas, tur bija Delfi komentāri, Delfi TVnet un Apollo komentāru sadaļa. Un līdz ar to pēc attiecīgās metodoloģijas arī skatīja cauri, kas kāda veidā komunikācija, kāds saturs, kādi vēstījumi un pēc noteiktiem, kas saka, kritērijiem veidoja šos te troļu klasifikāciju. Troļu klasifikācija līdz šim nebija bijusi, šī ir jauna. Troļu klasifikācija mums nav nevienas citas mēdīju grāmatas, kurā mēs paņemsim un atradīsim troļu raksturojumu. Tas ir šī pētījuma rezultāts. Jā, un tas ir tas interesantākais, kā noteikt, kas ir parasts trolis un kas ir hibrīda trolis. Jo parasts trolis arī varbūt dzīves apnikums cilvēkam, kuram vispār bubina, nu kāds, es mēs saucījums par bubinātājiem, dzīvē viss slikta, viss valstī slikta un to tad rakstam. Bet ir jautājums, ja mēs varam savilkt kopā šo korelāciju starp vēstījumiem, starp šiem narratīviem, kas tiek novadīti un šiem cilvēkiem, kas to dara. Un ja mēs varam mērķtiecīgi salikt kopā šo vienoto karti, ka šie nāk no viena reģiona, ka šie nāk no vieniem tiem pašiem kontiem, un šis ir viens tas pats vēstījums, tad mēs varam uzskatīt, ka tas ir hibrīda trolis, ka aiz viņa stāv šī tas Sanktpēterburgas birojas. Bet jā, varbūt arī parasts trolis, kuram vienkārši dzīves apnikums uznāca. Paldies par jautājumu un atbildi. Un mans īsais jautājums visiem runātājiem. Jūs esat eksperti šajos sociālo mediju lietās, bet ko, piemēram, es vai kāds cits, kas ir tāds, nu, teiksim, parasts mediju lietotājs, var darīt, lai nenonāktu kāda ļauna spēka rīcībā kā instruments, pašiem varbūt pat neapjaušot. Kas varbūt ir kaut kādas tādas signāla lampiņas, kas būtu jāievēro un jāpamana, kas varbūt ir tās aizdomīgās lietas, kas varētu liecināt, ka tu sociālo mediju vidē tiec izmantots kādiem ļauniem nolūkiem. Bet varbūt viss nav nemaz tik slikti un es visu dramatizēju un patiesībā nav jāuztraucas. Kurš no jums būtu gatavs atbildēt pirmais? Patiesībā arī šī auditorija, kas šobrīd ir šeit, viņiem jau šī lampiņa jau šobrīd ir aizdedzināta. Tajā brīdī, ka viņi atverot tagad Delfus vai savu Facebook lapu, aizdomāsies, vai tā ir vai nav patiesa ziņa, vai tā ir kāda speciāla manipulācija, bet tajā pašā laikā ir būtiski šo te kritisko domāšanu veidot un skatīties ne tikai vienu informācijas kanālu, bet tomēr skatīties vairākas informācijas kanālus un neapstrahēties tikai no virsrakstiem. Es arī apzinos, ka mūsu ātrajā laikmetā tas ir liels izaicinājums, bet kādreiz tās 10-15 minūtes faktu pārbaudēji ir būtisks, lai jūs paši neiekristu kādos slazdos un savus priekšstats nepārveidotu. Tāpēc es domāju, ka faktu pārbaude ir būtiska un jums ir jāapzinās, kur ir tie jūsu uzticamie informācijas savoti, kam jūs ticat. Un es ceru, ka šie informācijas nesēji spēs noturēt šo savu latiņu un nezaudēt šo viņiem iedoto kredītu uzticamībai. Paldies. Man šeit, ka viena no tām lielām problēmām par tiem avotiem un viņu pārbaudi ir tas, ka ir tiešais komunikācija pietiekami daudz tādi komunikācijas veidi, kuri īsti neierakstās kā tāda tradicionāla mēdija. Tas nav tā, ka pieksim, mēs atveram Delfus, ja, un tad mēs zinām, ka Delfi mums ir lielākais ziņu portāls, un būtu, ka viņi varētu arī zināt pietiekami labi. Tas arī nav variants, ka mēs atverām, piemēram, Rašatu dēju un zinām, ka tas ir, labāka gadījumā zinām, ka tas ir Krievijas propagandas kanāls un attiecīgi zinām, ko no tā visa var sagaidīt. Bet, manuprāt, biežāk šīs problēmas ir saistītas ar, piemēram, dažādu vizuālu attēlu
izplatīšanu, piemēram, tās mēmes, kur tur mums ir bildīti, mums tur ir īsts teksts, kurš tā kā šķiet ilustrējam kaut kādu ideju vai kaut kādu notikumu, un tas ir tas līmenis, kurā cilvēkiem ļoti diezgan bieži neieslēdzas šī te pārbaudīšanas nepieciešamība, tiksim, mēs ieraugam kaut kādu tur nezinu, cilvēku bariņu ar parakstu, ka tie ir tur kaut kādi, nezinu, bēgļi vai kaut kas tamlīdzīgs, un vienkārši mēs tas viss šķiet tik ļoti tā kā saskanīgi, ka mēs kluši vienkārši noticam, ka tie tiešām ir bēgļi, ka tas tiešām ir no tā, tās vietas, kur tur tā kā ir pierakstīts, ka tas notiek, un mēs tā kā nevis nepārbaudām, no kurienes tā bildīte patiesībā nāk. Un līdz ar to, nu, tas ir vienkārši tas, manuprāt, kurā biežāk ir jākontrolē. Nu, tas, kādu informāciju mēs patērējam un ko mēs par to visu domājam. Un otrā lieta, kas ir nemazāk svarīga, ir tas, ko es te mācu jauniem žurnālistiem, bet manuprāt, tas jāmāc jebkuriem citiem, proti darbā ar informāciju gluži neizbēgami ir tas, ka mēs laiku pa laikam kļūdāmies. Žurnālisti mēs kļūdīties un mēs arī visi pārējie šie te informācijas lasītāji, patērētāji un izplatītāji mēdzam kļūdīties. Tad mēdz būs situācija, ka, piemēram, mēs ieraugam kaut kādu saturu, par kuru mēs domājam, ka tas ir patiesis, bet beigās viņš izrādās, ka viņš nav patiesis, un jautājums, ko mēs tādā situācijā darām. Labākā gadījumā mēs to parasti vienkārši izdzēšam un izliekamies, ka nekas no tā visa nekad nav noticis. Sliktākā gadījumā mēs viņu vienkārši tur atstājam savā profilā un arī izliekamies, ka nekas nav noticis, jo tas viss jau diezgan ātri kļūst par vēsturi un neviens tāpat to vairs neredzēs, bet vislabākais, ko šeit var darīt, ir gluži vienkārši spēt atzīt, ka mēs kļūdāmies, spēt atzīt, ka mēs pa laikam tur nesam kritiskās izvērtēšanas uzdevuma augstumos un gluži vienkārši pateikt, jā, es patiešām kļūdījos, šīs konkrētais materiāls ir nepatiesis un lūdzu visi, kuri tagad no mani šo uzzināja, lūdzu visi to arī ņemiet vērā. Jo problēma ir tāda, ka dažādas nepatiesas lietas izplatās krietni straujāk un krietni plašāk nekā pēc tam viņu atspēkojumi. Līdz ar to katram, kurš ir netīšām iesaistījies nepatiesu lietu izplatīšanā, viņiem tomēr būtu arī tāds morāls pienākums mēģināt kaut ko darīt, lai tad arī pēc tam šo nepatiesu informāciju apkarotu. Paldies, Jāni, par ieteikumu, un varbūt Eduardam ir ko piebilst noslēgumu ar rezumē. Ne, man liekas, tas ir diezgan atkarīgs no tā, cik jūs katrs pats gribat ieguldīt laiku, lai šķirot to informāciju, bet no vakardienas konferences man patīk tas, ko teica LSM, pārstāve, varbūt tiešām izveidojiet to mazo listīti sarakstiņu ar avotiem, kam jūs uzticaties, un tad tiem arī sakojiet. Nu, ka, nu, man liekas, bet te nav viens atbildes, manuprāt. Paldies. Šis ir arī viens no jautājumiem, par kuriem mēs turpināsim diskutēt diskusijas laikā. Šobrīd sāku paldies jums par izturību un par pacietību. Mēs varam doties kafijas pauzē, kas ir izējot pa durtiņām un tad pa kāpnītēm un pa labi. Un atgriežamies atpakaļ 11:45. Un intrigai varu teikt, ka gaidām interesanta diskusija arī ar dažiem provokatīviem jautājumiem. Paldies un tiekamies pēc 20 minūtēm.
Jā, jā, ir atraties. Labdien vēlreiz klausītāji klātienē un arī mūsu tiešraides skatītāji. Ir pienācis laiks konferences noslēdzošai daļai, diskusijas daļai, kā stiprināt medijpratību klikšķu kultūrā. Es esmu Klinta Ločmela un pārstāvu kultūras ministrijas mediju politikas nodaļu, un ja kāds nebija uz pasākuma pirmajām divām daļām, tad vēlreiz iepazīstināšu ar mūsu ekspertiem. Agnese Karaseva no Vidzemes augstskolas komunikācijas un mediju studiju virziena, direktore, Eduards Ozoliņš, Valsts kancelējas komunikācijas departamenta konsultants, lektors Stīvs Kanalīs no Bredfordšīras universitātes un Dace Kundrāte no NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra un Jānis Buholts, komunikācijas zinātnes doktors, arī dzemti pat no Vidzemes augstskolas. Un lai mums viss ritētu raitāk uz priekšu, es uzdošu jautājumus, provokatīvus, mazāk provokatīvus jautājumus, un tad, ja kāds jūt, ka par šo tēmu vēlas izteikties, tad droši ņem mikrofonu rokās, speciāli vārdos nevienu nesaukšu, taču es pieļauju, ka šī ir tā tēma, kur pēc vārda kabatā nevienam no jums nebūs jāmeklē. Un skatos pamazām auditorija arī dzen pulcējas, un varam sākt ar pirmo jautājumu, un tas ir daļai no manas pieredzes, no tā, ko es esmu izlasījusi sociālajos medijos. Proti, kāda sabiedrībā diezgan zināma sieviete pirms kāda laika Twitterī bija ierakstījusi, ka viņai ir apnicis dzīvot valstī, kurā katru dienu ir jāpārbauda, vai ziņas nav fake news, vai nav tā kā maldinošās viltu ziņas, un vai eksperts patiešām ir īsts eksperts. Ko jūs viņai atbildētu un ko jūs viņai teiktu? Es varētu sākt to, ka es nedomāju, ka tas ir kaut kas īpaši specifisks Latvijai. Līdz ar to, ja kāds domā, ka aizbraucot projām no Latvijas varētu būt citādāka situācija, tad ir jautājums, uz kuru valsti konkrētais cilvēks grasās braukt. Iespējams, ka viņš, ja viņš brauktu uz Ziemeļkoreju, tad tur droši vien viss būtu kārtībā, tur viss būtu patiesi un visi eksperti būtu īsti un viss būtu apstiprināts un tamlīdzīgi. Jebkurā gadījumā man nešķiet, ka šī prasība būt kritiskam pret saviem informācijas avotiem un pārbaudīt un domāt līdzi ir kaut kas tik ārkārtīgi briesmīgs, lai kāds varētu par to žēloties un teikt, ka tas ir galīgi nepareizi. Es tikai papildināšu par laiku, kas būtu jātērē, lai izveidotu savu top listi ekspertu, kuriem jūs uzticaties, vai arī sagatavot viedokļu līderu, kas saka, arī sarakstu, kam jūs uzticaties. Es domāju, ka tas neprasīs jums daudz laika tērēt, lai pārliecinātos, vai eksperts īsts vai nav īsts. Protams, ja jūs redzēsiet Jānis Bērziņš, pilnīgi jauns bloks, jūs paskatīsieties gan to saturu, gan ko viņš raksta un par kādām tēmām raksta. Bet es domāju, ka Latvijā starptautiski nav tik daudz eksperti, kas būtu jums jāapzina, lai jūs zinātu savu top 5 listi ekspertu, kuru viedokļiem jūs varat uzticēties. So it's quite interesting that in the UK during the Brexit debate, a senior politician came out and said, the public have had enough of experts. They don't need them anymore. And this is kind of the problem, is that the original statement that Clinton made about, people being, I don't want to live in a country in which I have to look and see what news is fake. It's kind of a consequence for me of the way that the media has changed. If you go to a situation in which no one wants to pay for the news or pay for information, you will accept that there is a change in the gatekeeper, a change in the person who
who kind of writes and produces the news. And we have to become better at looking in the age of Twitter and the age of social media and the age in which we have a media culture in which people do not pay for information. We have to become better at identifying what is authentic and what isn't. And that's just a period of training. And it also relies upon the fact that, contrary to what politicians would say, we do need experts. We have to have them, and we have to be able to identify them and to communicate with them. Es arī varētu pievienoties. Man ir līdzīgs stāsts kā Klintai par arī kādu cilvēku. Mums te bija savulaik šīs te publiskās lekcijas Vidzemes augstskolā un atnāca vienreiz Nelija Ločmela uzstājās galvenā redaktora žurnālam ir un atnāca tāds viens vecs vīriņš. Viņš izvilka no plasmas maisa tādu palielu žūksni. Tur bija dažādas avīzes, žurnāli, nu, ļoti daudz tādu dažādu materiālu. Viņš tad vicinājums teica ārprāts, tas ir kaut kas neiedomājums. Man šis viss ir jāizlasa, lai es saprastu, kas pasaulē notiek, ka neviens atsevišķs kanāls man nepastāstīs visu. Un tas man kaut kā saslēdzās, jā, tiešām, ka cilvēki ļoti, ļoti negribīgi atzīst to, ka tiešām ir jāiegulda laiks tajā, ka tātad šajā informācijas pārbaudīšanā un arī, nu, jā, tādā kritiskā apdomāšanā, kas ir tas, ko es tur redzu, ko man tur cenšas pastāstīt, vai tiešām es šobrīd jau kļūstu par rīku, kāda rokās, vai ir tā, ka šobrīd tur garie pirksti lien manā maciņā, lai ņemtu manu naudu, vai garie pirksti lien manā prātā, lai paņemtu kaut kādu manu politisko pārliecību, manas domas, manas teiksim, idejas. Vienkārši, nu, tiešām tas tāds, nezinu, tāds, nu, tāds mūža detektīvu darbiņš savā ziņā varbūt sanāk nemitīgi tiešām skatīties, kas ir tas, ar ko es saskaros, Un ko man ar to visu darīt? Jo tas, kas varbūt ir šobrīd ļoti moderna komunikācijas zinātnē, mēs visu ik pa laiciņam lietas salīdzinām ar pārtiku rēdienu. Un tad vienmēr tas jautājums ir, kāpēc mēs veikalā rūpīgi skatāmies, lai nenopirktu to sasodīto krējuma, kāds tur tas izstrādā jums vai kaut kādu briesmīgu produktu, bet kāpēc mēs tā, nu, tā nekritiski šajā informācijas vidē, nu, liekam uz šķīvīšu to, nu, to draņķi, lai vai kas tas būtu. Nu, tas man liekas, ir tāds, nu, salīdzinājums, par ko var kādreiz padomāt, jā. Jo Jānis jau arī minēja par šo mediju ēdienkarti, un man liekas, ka tas ir tāds diezgan trāpīgs veids, kā par tām lietām domāt. Jā, es tev varētu. Piebilst, tas vai no jūs? Par to, ka tā informācijas vide lielā mērā atspoguļo to, ko mēs paši esam gatavi uztvērt. Proti, stāsts ir par to, ka mēs saņemam to, par ko mēs maksājam. Un ja mēs mūsdienās esam nonākuši situācijā, kurā mēs neuzskatām, ka mums jāmaksā par mediju darbu, un mēs tā vietā esam gatavi lasīt to, kas no tā viss sanāk, tad, kad par to samaksā citi, tad tas arī ir kaut kādā mērā tāds iznākums. Maksāt joprojām ir iespējams, ir mūsu mediji, kurus jūs varat nopirkt kādu numuru vai abonēt vai kaut tam līdzīgi. Tas īpaši populārs nav, bet nu, tad vienkārši visiem cilvēkiem, kuriem šķiet, ka kaut kas nav kārtībā ar žurnālistiku un ka mums nav kvalitatīvas žurnālistikas un ka tad nekam nevar ticēt, nu, tad jāpadomā par to, kādā veidā tas viss ir noticis, kādā veidā tas viss ir attīstījies un kāda ir pašas auditorijas dalība tajā visā. Nē, ja par ekspertiem, tas, ko es esmu ievērojis sociālajos tīklos, bieži vien, ka tie pārmetumi ir varbūt arī mēdījiem, ka vienu un tie paši eksperti vienkārši tiek aicināti uz riņķi, bet mums taču katru gadu, es nezinu, piemēram, vairāk desmit politologu pabeidz studijas, kur tad ir tie jaunie eksperti, kāpēc nav varbūt lielāka rotācija, lai nebūtu tas priekšstats, ka par konkrēto jautājumu vienmēr komentēs viens un tas pats cilvēks, tādējādi veidojot to ierobežoto vidi. Un var jau būt, ka tā, ka kāds cilvēks grib komentēt, bet viņam neviens nejautā, jo žurnālisti savā steidzīgajā ikdienas rutīnā zina, ka var piezvanīt tam, un tas noteikti piekritīs un sniegs tādu droši ticamu viedokli. Varbūt tur arī ir jautājums par to, ka tiem jaunajiem ir grūti sevi kaut kādā veidā pierādīt, lai iekļūtu tajā burbulī, no kura tad aicina tālāk tos ekspertus. Es tikai gribēju papildināt, daļā joku vienmēr ir patiesība. 1. aprīlī arī tika sociālajos medijos tika izplatīta tāda
fotogrāfiju, kurā bija uzraksts. Nezinu, kāpēc tikai 1. aprīlī pēkšņi visi kritiski sāk domāt līdzi un analizēt, vai tas ir joks vai patiesība. Līdz ar to mums būtu faktiski jāpieņem, ka mums 1. aprīlis joku diena ir katru dienu vienkārši pieiet kritiski, vai tas ir, vai tas tā nav. Turpināšu ar nākamo jautājumu. Ja kādam no zāles pēkšņi rotas kāds neatliekams komentārs vai piebildi, tad arī droši varat celt roku. Mēs te iepriekš jau runājām par sociālajiem medijiem, par informācijas, filtru, burbuļiem. Un kāds no pētījumiem, tas arī ir no Lielbritānijas, rāda, ka 90% no 18 līdz 34 gadus vecajiem cilvēkiem, jauniešiem, informāciju iegūst galvenokārt internetu. Un to starp arī sociālos medijos. Es zinu, ka ir slikta žurnālistikas prakse uzdot divus jautājumus vienā, tomēr es mēģināšu to darīt. Vai jūsuprāt ir par to jāuztraucas, ka jaunieši iegūst informāciju pārsvarā internetā? Un otrs jautājums, vai jaunieši ir kāda īpaša speciāla grupa, kas būtu jāuzrunā, jo arī dzen viņi tikko sasnieguši 18 gadu vecumu, iet pie vēlēšanu urnām, izdara valsts attīstībai nozīmīgus lēmumus, bet varbūt tā mediju patēriņa rutīna, higiena varbūt vēl nav izveidojusies tāda, kas ļaut izdarīt pamatotus tos lēmumus. Kā jūs uz to raugāties? Viena lieta, kas ir par jauniešiem jaņem vērā un kas varbūt nav ārkārtīgi populāra, ir tas, ka jaunieši pilnīgi noteikti ne ar ko būtisku neaišķiras tajā, ka viņiem ir nepieciešama šī mediju pratība. Bieži vien mēs tā kā domājam, ka tā kā daudzi no mūsdienu jauniešiem jau ir jau kopš agras bērnības bijuši šajā visā mūsdienu ierīču varā un ka viņi visu ir iemācījušies lietot vietā un pirms viņi vēl mācēja runāt, un tad mēs it kā pieņemam, ka viņi varētu būt ārkārtīgi tādi eksperti, un lielāki eksperti ir būt par tiem, kuri ir būt jau drusku vecāki un drusku pieredzējušāki. Bet tā problēma ir tāda, ka lietot tehnoloģiju nenozīmē, ka mēs arī zinām, kā, ko no viņas var dabūt ārā, un ka mēs apzināmies arī dažādas lietotāju izvēles. Un tas nozīmē, ka jaunieši var ļoti aktīvi lietot savus vietāruņus, datorus un visu kaut ko citu, bet tas pats par sevi nenozīmē, ka viņi ir mazāk pakļauti dažādiem slazdiem, dažādām kļūdām, dažādām riskiem, kaut kādu, teiksim, šo te nepateicu informāciju iegūt un padot tālāk un tam līdzīgi. Līdz ar to, tad, ka mēs to saprotam, un tad, ka vēlams arī paši jaunieši to saprota, tas ir arī pirmais solis, lai mēs varētu mācīties katrs un jaunieši un ar mēs un kļūt par labākiem mediju patērētājiem. Kas attiecas uz pirmo jautājumu, tad man šķiet, ka pats fakts, ka šie tiešsaistes mediji tiek lietoti, es to neredzu pilnīgi nekādu problēmu, jo nu, tiešsaistes mediji, viņi ir pamatot populāri, viņiem ir krietni daudz visādas labas lietas, labi raksturojumi, labas iespējas. Jautājums tikai par to, kādā veidā mēs šīs iespējas izmantojam, kādas ir mūsu izvēles, kāda ir mūsu informācijas avoti, un ja ar to viss ir kārtībā, tad arī ar internetu patēriņu nekādas problēmas neredzu. Varbūt var papildināt. Īstenībā, man liekas, tas, ko varbūt vienmēr ir jāpatur prātā, internetu nevajag demonizēt. Internets nav kaut kāda monolīta, tāda vide, kur tur ir lielākā, varbūt tur tā lielākā, nozīmīgākais cēlonis šajā visā ir tas, ka mēs saskaramies ar internetu kaut kādā noteiktā veidā. Es to lietoju kaut kā savādāk, nekā piemēram to lieto 6-gadīgs bērns vai varbūt, nezinu, 70-gadīga tante, ka tā tad mums tā pieredze katram ir atšķirīga, līdz ar to tas internets mums katram nozīmē kaut ko citu, bet tas nozīmē arī to, ka tas internets tiešām ir ļoti daudz un dažādas lietas, ka līdz ar to mēs nevaram teikt vai, tur viss ir tikai internetā. Internets ir, nu teiksim, nu,
mēs nevaram teikt, jā, ka tur tikai viss un vienīgi ir slikti, ka tur ir faktiski šobrīd ir pārceļās arī lieldai tradicionālo mediju šajās interneta vidēs. Līdz ar to tas, ka jaunieši saskaras ar informāciju tikai šajā vienā vidē, tam nevajadzētu uzreiz tur būt tādam nu, trauksmes cēlonim. Bet tas, kas man liekas ir ļoti nozīmīgi un svarīgi, ir kritiskā domāšana, jebkurā vecumā un darot jebko internetā, lasot avīzi, klausoties kaut kādu publisku, arī šobrīd klausoties šo te publisko diskusiju, likt lietā kritiskās domāšanas prasmes. Un tas, man liekas, ir tas, kas mums ļoti, ļoti, ļoti pietrūkst visos vecumos. Mums, diemžēl, tā specifika ir tāda, ka tātad kāda daļa cilvēki ir auguši šajā te padomi periodā, kāda daļa ir tātad šobrīd jau neatkarīgā Latvijā. Un kaut kur visā izglītības sistēmā mēs esam šo kritisko domāšanu kaut kā, nu, tā kā palaiduši. Mums neskapēc ir tāds priekšstats, ka cilvēki to iemācīsies paši. Nu, līdzīgi, kā es nezinu, braukt ar velosipēdu pāris reizes, nokritīs, apdauzīsies, tur sasitīsies, sāpēs, mācēs. Ka tomēr tā pasaules pieredze ir tāda, ka kādu daļu jā, mēs varam ikdienā sadzīvēt, tāpēc, ka vienkārši mums ir jāizdzīvo, un mums ir kaut kā jākuļās pa to dzīvi, mēs kaut kādu daļu to kritisko domāšanas prasmi apgūstam. Bet kāda daļa pilnīgi noteikti ir jāpalīdz iemācīties. Līdz ar to tas ir tas, pie kā mēs arī šobrīd šeit augstskolā ļoti nopietni strādājam. Kritiskā domāšana, kas varbūt liktos, nu, tāda nu, tik pamat lieta, bet lai tiešām tikt galā ar visu to, ko mēs līdz šim jau esam runājuši, propaganda, dezinformācija, nezinu, alternatīva fakti, viltusziņas, viss šīs te informācijas jūklis, tas ir vienīgais, kas mums palīdz, nu, tā ielikt šos te ceļa pieturas punktus un, nu, tiešām kaut kā, nu, jā, kustēties pa to visu, navigēt, es nevaru atrast tādu latvisku vārdu šobrīd. Savukārt, es atkal vēlos pievērst uzmanību faktam, ka sociālie mediji, jā, tas ir liels iegūmas bonus, mums ir iespēja informāciju saņemt ātri, piekļūt datiem, faktiem, bet tajā pašā laikā mums ir jāatcerās, ka sociālie mediji tiek izmantot arī no dažādām teroristu grupām, un kā jau jautājums tika, kā saka, jautājumā ietver, ko ar jauniešiem darīt, tad jaunieši ir galvenā riska grupa teroristiem. Un, diemžēl, arī mūsu latviešu gadījumā, mūsu puises vārdā Mārtiņš, kurš tika pakļauts šie te terorista organizācijai Daesh, kurš bija ievilkts šajā te sociālo mediju internetu burbulī, un radot šo te konstruētās realitātes iespaidu, puises ir, protams, devies karot uz Sīriju un atgriezies atpakaļ. Tad jautājums ir, kādā veidā mūsu mazajā Latvijā, kur jaunietis pat nedzīvo Rīgā, kur būtu musulmaņu kopiena vai islama ticīgais, kādā veidā šis jaunietis ir nonācis šādā burbulī. Un šis parāda to risku. Jā, es piekrītu, ir plusi, bet ir arī jāsaprot, kad ir arī šie te, nu, slazdi. Pārējot pie nākamā jautājuma, kā tad to medijpratību apgūt, ir diskusijas par to, kuram tad ir lielāka atbildība, vai tas ir jādara mājās vecākiem vai galvenokārt skolā, un man jau šķiet, ka, protams, tas ir balanss, ja par to runās tikai skolā un mājās nerunās, vai arī otrādāk, tad tas nebūs pilnīga medijpratības apguva, bet jautājums par to, ko darīt tajās ģimenēs, teiksim, kurās vecāki vai vecvecāki paši nav tik medijpratīgi vai, teiksim, drīzāk digitāli pratīgi, kuri varbūt īsti neizprot sociālo mediju darbību vai varbūt vispār pat nezina, kā ir tāds Facebook un varbūt pat nemāk ieslēgt datoru. Vai par šiem jautājumiem kaut kādā veidā var runāt arī tad, ja pats cilvēks nav tajā digitālajā vidē, nav sociālajos medijos un ja runāt ar bērniem, tad kādā veidā? Tām šis bija tāds ļoti, ļoti sarežģīts jautājums, jo, protams, kā cilvēks, kurš nelieto Facebook un kurš nezina, kas tāds ir, viņš visticamāk nevarēs pastāstīt, kas ir tās lietas, kas Facebookā notiek un no kā tur vajadzētu uzmanīties. Drīzāk, tarbūt, tam vajadzētu būt stāstam ne tik daudz, ka mēs koncentrējamies uz kādām problēmām vai kādām briesmām viena veida medijos vai viena veida
komunikācijas formātos, bet rizāk tam vajadzētu vispār būt stāstam par to, kā mēs strādājam ar informāciju vispār. Jo nav jau būtiska atšķirības, vai mēs saskaramies ar kādām problemātiskām ziņām Facebookā, vai mēs viņus izlasām kādā avīzē vai kaut kur citur. Līdz ar to, ja vispār ir cilvēkiem šis priekšstats par to, ka nu, tā ir problēma un par to vajadzētu runāt un ka vajadzētu šīs mediju patērēšanas prasmes uzlabot, tad nu, droši vien, ka nu, par to var runāt arī ārpus Facebook. Un cits jautājums, protams, arī ir, nu, cik daudziem cilvēkiem, sevišķi vecākai paudzē, ir arī šāda pieeja, šādā izpratne par medijiem. Iespējams, ka viņiem varbūt ir pilnīgi cita izpratne, proti, ja televīzijā kaut ko tādu stāstīt, tad tam ir jābūt patiesībai. Un, nu, tā, protams, ir problēma pat par sevi, un tādā ziņā jau nu, samērā grūti arī kādam citam kaut ko tādu lādzīgu iemācīt, kā vajadzētu ar šiem medijiem, ar citiem medijiem darboties. So for me, the answer to this question is quite a lot about institutions, about schools and community centers and libraries and the way that they open themselves up to help people. So I think that there has to be a kind of collective community willing to open their doors and to help people who need help to help their children navigate social media and the internet and all those kind of things. And I think that for me, that's a really important part of what media literacy is, that call to inclusion or social action. I've written about this on a number of occasions, and when I think about it, the way that I characterize it is it's like a hand grenade, you're blowing off the doors of a whole lot of other things. So when you have media literacy and you facilitate parents to help their children become media literate, you're actually opening the doors to a lot of other educational material, because if a parent sits with their child and talks to them about the way they navigate a media text using their iPad or their laptop or whatever, they're actually providing them with a key to a lot of other learning and a lot of other knowledge. And that's a really important tool in the 21st century, when the child's encounter with all sorts of learning will often be through their mobile device, their phone, their laptop, whatever. So I think you have to have two things there. You have to have the community organization, so particularly for some people it will be the library, for other people it will be the school or the youth center, and you have to have that education of parents, not just for media literacy but for kind of education more generally. Paldies. Atkal jāpiemina sociālajie mediji. Tur kādu brīdi atpakaļ klejoja tāds joks, ka tad, kad man bija 2 gadi, tad es sēdu smiltis, tagad 2-gadnieki rīkojas ar planšeti. Nav noslēpums, ka arvien jaunāki bērni kļūst par interneta lietotājiem, un vairs nav runa par 5+ vecumu, bet ir jau runa pat par 1+ vecumu. Kā jūs domājat un ko jūs varētu ieteikt, kā ar tiem mazajiem, pavisam mazajiem bērniem runāt par informācijas lietošanu, par informācijas patērēšanu internetā? Nu, tās parasti tādā mazā vecumā ir kādas spēles vai kādi klipi, kas tiek patērēti, bet vai tas ir vēl viens no tādiem jautājumu lokiem, kas ģimenēs būtu jāapspriež? Man liekas, tas, ko tu pieminēji par tām spēlēm, ir īstenībā ļoti aktuāli, ja mēs paskatāmies citu Eiropas valstu pieredzi, piemēram BBC,
Viņiem ir veseli satura segmenti, kas ir tieši uz mazajiem bērniem orientēti. Un man liekas, ka tas ir arī tas veiksmīgākais, kā var par to runāt spēļu veidā. Nevis vienkārši teorētiski diez vai tur ar divgadīgu bērnu sanāks tādā veidā. Šeit vēl viena lieta, ko vecāki droši vien var darīt un ko viņiem vajadzētu darīt, runāt vispār par to, kā mēs šīs ierīces lietojam. Proti, ja šādas ierīces, piemēram, telefona vai planšeta datora lietošana kļūst vienkārši par līdzekli, kā nodrošināt, ka bērns vienkārši visu laiku ar kaut ko ir aizņēmis, kamēr vecāki var paši kaut ko savā nodabā darīt, atpūsties un tam līdzīgi, tad tie ir risks, ka tas ieliek pamatus tam, kā cilvēks pēc tam vispār turpina lietot šos medijus tālāk savā dzīvē. Proti šeit ir stāsts par to, ka mēs visi zinām, ka tur Facebooks ļoti labi un planšetdators mums palīdz un vietālons mums palīdz, bet jautājums ir par to, cik mēs paši spējam kontrolēt, ko tu mēs reāli tur darām. Proti ir diezgan daudz cilvēku ir mūsdienās, kuri redz, ka viņiem ir pat zinām problēma neskatīties katru brīdi Facebookā, neskatīties katru brīdi savā vietālonī vai pat kaut kādas vēl citas lietotas, ko viņi tur izmanto. Un ja mēs to neiemācāmies pietiekam agri, vai vismaz faktiski jebkurā vecumā, ja mēs neiemācāmies, ka tā var būt mūsu problēma, tai skaitā ar mūsu spēju noturēt uzmanību, spēju koncentrēties uz citām lietām, spēju izmantot konkrētos brīžos konkrētu tehnoloģiju, to mērķu sasniegšanai, kurus mums šajā brīdī tiešām vajag darīt, tad tas rada situāciju, kurā šīs tehnoloģijas mums visu laiku drīzāk traucē nekā palīdz. Mēs varbūt pašjūtamies ļoti labi, ka mēs varam tur stundām ilgi scrollēt savu laika līniju un vienkārši skatīties, ko mūsu draugi, paziņas un viss kaut kas cits, viss kaut ko sarakstījuši, visādi smieklīgi video un viss kaut kas tamlīdzīgs, bet, nu, ja mēs vienā brīdī secinām, ka tas mums reāli sāk traucēt citām lietām un ka mēs būtu nespējam no tā visa aiziet nost, tāpēc tas viss ir ļoti patīkami kļuvis, nu, tad tā mapat arī viena liela problēma. Un tad nozīmē, ka stāsts ir ne tikai par to saturu, ko mēs iegūstam, stāsts ir vispār par mūsu dažādu tehnoloģiju lietošanas praksēm un par to, vai mēs spējam pateikt, lūk, šajā brīdī man, piemēram, ir kaut kas cits jādara, man ir jāraksta, studentiem jāraksta ir gada projekts vai bakalaura darbs, un viņš to spēj rakstīt un nolikt malā visu pārējo. Nu, tas ir arī tādi nu, izaicinājumi. Protams, tas ir ne tikai studentiem, tas ir arī citiem cilvēkiem, tas skaitā man, protams. Īsa replika piebildi, man šķiet, ka sociālajie mediji ir veicinājuši prokrastināciju, jo agrāk, kad es atceros, kad es vēl savu bakalaura darbu rakstīju, tad man vēl datorā kopmītnēs nebija interneta, un tad bija diezgan viegli piesaisties un pie baltas lapas rakstīt, bet tagad, kad ir visur tā podziņa paraudzīties, kas Twitterī jauns ir sabīris vai citur sociālajos medijos, tad tas ir kļuvis grūtāk. Ne jau tikai sociāla mēdī, bet internets vispār. Tātad nu, internetā mēs visu kaut ko interesantu varam darīt. Un tenī brīdī, kurā mēs iemācāmies, ka, ja mēs, piemēram, rakstām kādu nopietnu tekstu, rakstām referātu vai tamlīdzīgi, un mums pastāvīgi un vienmēr paralēli ir iespējams darīt kaut kādas citas patīkamākas lietas, tad nu, tas, protams, ir diezgan liels izaicinājums mūsu gribas spēkam, mūsu pašdisciplīnai un mūsu produktivitātei, lai tad mēs nu, visu laiku neaizdrefētu kaut kur projām. Atbildot uz jautājumu par jauniešiem, fakts ir tāds, ka mums ir jādomā jau šobrīd par to auditoriju, kas aug, jo tā ir turmākā mūsu mērķa auditorija. Ja tagad jaunieši, no, kā Klint minēja, 1+, 2+, sāk izmantot sociālos medijus, ko viņi redz, pie kāda satura viņi pierod? Viņi pierod pie ātra satura, viņi pierod pie spilgtām bildēm, viņi pierod pie īsiem video, kuri koncentrēti tiek parādīti kaut kādas stāsti. Tas nozīmē, ka šī auditorija turpinās augt, un tas nozīmē, ka arī visām valsts pārvaldes iestādēm, arī nevalstiskām organizācijām ir jādomā veids, kā būs jākomunicē ar šiem te cilvēkiem, jo tas prasīs cita veida pieeju. Tas arī jau šobrīd ir tā, ka preses paziņojumi vairs nestrādā. Arī jau šobrīd ir jautājums, kā novadīt informāciju, kas mums ir aktuāli. Tādēļ šis te uzvedības modelis, kas tiks konstruēts, kad šie jaunieši pieaugs, būs izaicinājums, es domāju, valsts pārvaldē kopumā, kā novadīt savu pēstījumu.
Paldies. Runājot par klikšķu kultūru, neizbēgami ir mazliet jāpievēršas arī jautājumam par drošību internetā. Un kā jūs domājat, par ko liecina sociālo mediju profila izveidošana viengadīgam bērnam? Arī manā drauguma paziņu lokā parādās teju tikko dzimušam bērnam, jau ir izveidots profils, viņam ir ielikta bilde, viņu sveic dzimšanas un vārda dienās, un vēl pat dažkārt viņam vārdā kaut ko iekomentē, ka kaut kas patīk. Kā jūs raugāties, tā ir neizbēgama mūsdienu tendence, kas notiek mūsu informatīvajā vidē, vai tomēr ir kādi ieteikumi, kā šādā gadījumā rīkoties vecākiem? Man būtu viens komentārs īstenībā tāds pārtraukts. Vairs tā nedarīt. Nekad. Tāpēc, ka tas tiešām ir par to cilvēku, kam būs jāpieauga, kurš kļūs pilngadīgs, kurš kādreiz gribēs, nezinu, labu darbu, viņš gribēs aprecēties, viņš gribēs, nezinu, iegūt statusu sabiedrībā. Un kaut kur viņa mazais kakainais dubses atvainojos tur karāsies. Nu, bet tā tas ir. Un tas ir tā pārprastā, es pat nezinu. Nu, šis tiešām ir tas, par ko es varu ļoti uzcepties, jo es arī redzu savā paziņu lokā, ka šīs te māmas, nu, viņas ir tik apmātas ar savu mazuli, un visai pasaulē ir par to jāuzzina. Es esmu ļoti, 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 ļoti kritiska pēc šo tiešām. Tieši domājot par to, ka tas saturs, nu, viņš potenciāli nekur nepazudīs. Nu, tieši tā, ka tā māma pēc tam viņa nespēs to visu savākt. Un tas bērns nespēs to, nu, mēs nevaram no tā visu atbrīvot. Es vienkārši tur sēdēs gadiem, un tajā brīdī, kad es nezinu, es kandidēšu ministra prezidenta amatu, būs tur, nu, tā manā bērnības bildi, lai vai kāda, ja, nu, teiksim. So this for me is about agency. The idea of creating a profile for a 1-year-old it's a bad idea because you're removing the agency from the individual. And one of the things that we know is a real positive about digital media and about social networking is that it's meant to give us our agency back from the people. From like other people who might have taken it away from us, so there's that point first of all. Secondly, there's a point here about the way that we, the way that we think about our digital lives. So there are lots of young people in this room who are living a significant amount of their life online, and whatever you think of that, or whatever you think about that now, that will have an impact on your real life. At some point in the future, okay? So you can post whatever you want to on your social media account now, but at some point, that will have an impact on what you do. So there is one of the roles of media literacy here is to make people think about their digital lives. What do I put on my social networking account, and what are the consequences of that? Now, when I say that, some people think that I mean sort of self-censorship, stopping yourself from putting that. I don't mean that at all. What I mean is making choices about where you put the things that show who you are, about the creation of your digital identity. So where do you put and store the things that mark your memories? Do you put them on a public platform like Twitter, or do you use a closed group so that you share them with other people? And being aware of those consequences and those outcomes is a really important aspect of what media educators should try to do. And so I think that, and that relates to that idea of agency as well, of how, the choices that we make. If you're making a profile for a 1-year-old, they don't have any choice in the matter. And they need to have choice. Pirms dažiem mēnešiem es redzēju vienu ārzemju ziņu, kurā kāds jaunietis bija iesūdzējis tiesā savus vecākus par to, ka viņi liek sociālos medijos viņa attēlus. Un, mana simpātija ir visnotaļ šī jauniešu pusē, un es ceru, ka tas arī kādreiz kādam radīs precedentu. Pa
paldies par komentāriem un mazliet pieskaroties tam, ko Agnese jau minēja par to, ka bērni pēc tam kļūs kādreiz kandidēs, varbūt gribēs kļūt par ministru prezidentiem. Viena no lietām, protams, ir tie mūsu sociālo mediju profili, kas liecina par cilvēku. Un es šatad mēdzu paskatīties arī, ko cilvēks ir retvītojis, lai veidotu priekšstatu par viņu. Un ir daudzie konkursiņi. Retvīto vai iekomentē un tad saņemsi iPhone 7 vai kādas citas kārdinošas balvas. Es varu atzīties pirms daudziem gadiem, kad arī es biju jaunāka un par mediju pratību nebiju aizdomājusies, arī es esmu šatad kaut ko tādu retvītojusi, jo tas kārdinājums iegūt to balvu un tā cerība, ja nu beidzot šoreiz es tiešām laimēšu, tā ir lielāka nekā tajā brīdī tā kritiskā domāšana, kad patiešām nu, tas varētu būt tas viltus profils un nekādu iPhone 7 beigās tur nevar iegūt. Kā jūs komentēt šo situāciju vai, piemēram, man kā apzinīgam pilsonim būtu jāraksta tam retvītotājam, ka paklau, nu, ka tomēr varbūt atsauc atpakaļ to retvītu, ka tur tāda balva nemaz nebūs vai mums ir pārējiem kaut kādā veidā jāaudzina tie retvītotāji, kur skaidri redzams, ka viņi tikai to piesārņo ziņu lenti un ka patiesībā tās ir viltus ziņas un tur balva beigās negaida. Nu, manuprāt, centieni nodarboties ar mediju pedagoģiju ir visnotaļ apsveicami. Cits jautājums ir, cik šī konkrēta auditorija ir gatava pieņemt šādus komentārus. Man ir bijuši daži piemēri, ka es esmu kādam norādījis, ka varbūt nevajag konkrēto ziņu pārpublicēt, jo šī ziņa ir melīga vai vienkārši tur nav nekādas jēgas no tā visa, un tad cilvēks vienkārši apvainojas. Protams, ka viņi biežāk apvainojas, ja kaut ko tādu norāda viņiem komentāros, tā kā publiski, jo cilvēks tā kā sajūtas publiski tur kaut kā slikti, bet tas noteikti jādara ļoti, ļoti tā maigi un uzmanīgi, jo es pieļauju, ka norādes uz cilvēku kļūdām mēdz viņus visnotaļ sagatavot tādus sasniegt tādus nesagatavotus un attiecīgi varbūt arī visādas psiholoģiskās pretreakcijas. Es tikai vienkārši varu vēl papildināt to, ka jā, es piekrītu to, ka tie ir mērķtiecīgi mēģinājumi palielināt sekotāju skaitu, bet jautājums ir, kurā gadījumā mēs to uzskatām vienkārši par mārketinga triku, kurā brīdī mēs to uzskatām par tiešām fake news un kurā brīdī tur tiešām ir cilvēks, kompānija, kas pēc tam iedos to balvu. Varbūt tas nebūs iPhone 7, bet es, diemžēl, vai par laimi, manos draugu lokā ir tādi cilvēki, kas arī ir vinnējuši kaut kādas balviņas. Līdz ar to ir, atkal ir jautājums par to domāt līdzi, jo var gadīties tiešām, kad šis ir vienkārši mēģinājums piesaistīt klients konkrētai bāzai, konkrētam produktam. Un ja tas iegritīs jūsu informācijas burbulī, ja jums interesē grāmatas un zvaigzne ABC izsludina konkursu par retvīto, dabūsim 1000 retvītu un izlozēsim grāmatu, Es ticu, ka tas tā varētu būt, jo mans liekas ticams avots, mans liekas iespējams, un tas ir manā informācijas burbulī. Līdz ar to arī tur ir jāspēj izvērtēt, kurā brīdī tas ir mēģinājums vienkārši provocēt. Bet reāli reklāmas kampaņu gadījumā es drīzāk ieteiktu varbūt uztaisīt atsevišķu profilu tādām lietām, nu lai tas vienkārši pēc laika, kad kāds tiešām varbūt skatīsies, lai tur tajā timelainā nav tur entās kompānijas, kur tu esi retvītojis cerībā kaut ko dabūt. Some of that question about retweeting is also about making people aware of the law. So I don't know what the situation is in Latvia, but in the UK we've had a number of legal cases which have effectively established Twitter on the same legal status as a newspaper. So if you make a libelous or a false statement, you know, on Twitter,
people with enough money and power who want to pursue that false accusation or that false statement have been able to do it, have been able to force prosecutions and civil actions. Now, again, you have to be very rich to be able to do it, but it is there. And some of the role of the media educator, with something like Twitter particularly, is about making people aware of the legal position of what they are doing, and of making people clear about where those technologies stand. Now, the problem with that is that oftentimes the law is trying to catch up with technology, because the law was not, you know, it's the same in most Western democracies. The core of the law was written 100, 200 years ago. So it wasn't made for digital technology, and it has to try and catch up with that. But there is a role to play there in terms of media education in how you make people aware of their responsibilities with regard to social media and something like retweeting and the central kind of legal position of it. Es tikai gribēju piebilst, nu, Klint arī te čukstēja, ka drīz jau viss tā kā beigsies. Ja mēs runājam tiešām par šo te likumdošanas ietveru, mediju attīstību un strauju tehnoloģiju attīstību, tad Latvija šobrīd ir šausmīgi interesantā situācijā. Un tur tiešām ir tā, ka varētu daudz skatīties, ko šobrīd dara arī kultūras ministrija, arī jaunais mediju likums un daudzas citas lietas, jo mēs Latvijā esam diezgan iepalikuši. Mums kaut kā likumdevējs nebija pamanījis, jā, ka mums tik strauji attīstās tehnoloģijas. Un es zinu, ka interneta portāli, man liekas, regulējas apmēram tā kā avīzes. Nu, respektīvi, tātad nu, šī daudz, kas netiek nu, tātad nav paredzēts tajā esošajā likumdošanas ietverā. Tā kā tiešām Latvijā tādā ziņā, man liekas, ka vispār komunikācijas joma un kopumā viss arī šīs te šodienas kartās lietas, tie, kas šobrīd studē komunikāciju vai kas par to interesējas vai kas ar to strādā ikdienā un saskars, man liekas, ka nav labāka brīža kā šobrīd īstenībā. Un tie studenti, kas ir šeit, jūs tiešām esat pareizajā vietā, es teiktu tā. Tas nav tā. Jā, paldies. Es kā kultūras ministrijas pārstāve varu piebilst, ka šobrīd jau ir darbs. Ir darba grupa jaunā mediju normatīvā regulējuma izstrādē, un grupa ir sākusi darbu, un tas mēķis ir līdz nākamā gada beigām panākt, lai mums Latvijā ir jauns mediju regulējums. Grūti pateikt, cik konkrēti likumi tie būs, jo, nu, piemēram, mēs izzinām, ka likums par presi un citiem informācijas līdzekļiem ir dikti novecojis un pieņemts 1990. Vai 91. Gadā, kad vispār atmodas periodā bija cita mediju sistēma, mediju video. Mums šobrīd ir, kā jau minēja paneļu dalībnieki, pavisam cita mediju video un nosacījumi, kādā mediju darbojas, taču process rīt uz priekšu un aicinu sekot tam līdzi. Un šobrīd ir pienācis laiks jautājumiem no auditorijas, ja jums ir sajūta, ka ir kāda lieta, par ko jūs gribētu uzzināt, ko vairāk no mūsu diskusijas dalībniekiem, droši celiet roku un taujājiet. Šī ir tā jūsu iespēja. Ja jautājumu šobrīd nav, tad došu vārdu jums tādam rezumējumam. Varbūt ir kaut kas palicis nepateikts, varbūt kaut ko nepajautāju saistībā ar šo tēmu, kā tad stiprināt mediju pratību klikšķu kultūrā. Varbūt ir vēl kāda replika uz kādu jautājumu. Lūdzu, katram viena minūte. Man šeit tas lielais izaicinājums, ar kuru visi, kuri darbojas mediju pratības jomā, saskaras atkal un atkal, ir kā aizsniegt tos cilvēkus, kuriem patiešām šo vajadzētu pateikt. Jo laiku pa laikam mums sanāk situācija, kad cilvēki, kuri saprot, ka tā ir problēma, viņi sanāk kopā, viņi sanāk paklausīties citi, kuri saprot, ka tā ir problēma, un tad viņi visi vienojas kā toreiz, ka tā ir problēma, bet... Lielā problēma jau ir kaut kur tādā amorfajā, plašajā internetā, plašajā Facebookā un Twitterī un tam līdzīgi. Un
nevienmēr man ir pārliecība, ka šādas ziņas, šādas iniciatīvas aiziet līdz viņiem, jo visticamāk tie cilvēki, kuri tā tiešām nu, lielāko problemātisko prakšu pildītāji, viņiem par sevi un par to, ko viņi dara, droši vien ir pavisam cits priekšstats. Un viņi paši iespējams nesaprot, neapzinās, kas ir tas, ko viņi dara, vai varbūt viņi apzinās, bet domā, ka tas ir tas, kas viņiem tiešām būtu jādara. Un līdz ar to tas ir tas lielais izaicinājums, un es domāju, ka tas ir tas, kurā virzienā mums arī turpmāk vajag strādāt. Tātad, kā aizsniegt tos cilvēkus, kuri pat nemaz varbūt, nu, nemeklē informācijas avotus par to, kā viņi varētu kļūt par labākiem mediju lietotājiem. Paldies. Paldies par vispār par iespēju piedalīties šajā diskusijā, kas man šķiet ļoti vērtīgi, ka mēs domājam par mediju pratību no viengadnieka līdz senioram, kas jau liek mums jau pašiem saausīties un domāt par savu ģimeni no paaudzēs. Kas man ir būtiski, strādājot NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrā, ka, diemžēl, mums ir jāatzīst to, ka sociālajie mediji tiek izmantot kā ierocis, un viņš tiek izmantots kā rīks. Un attiecīgu ienaidnieku teroristu rokās šis ierocis varbūt bīstams kā mūsu iedzīvotājiem, tā mūsu tuviniekiem. Un tādēļ tas ir būtiski, ka mēs šobrīd šeit runājam par šo jautājumu un būtiski vēl būtiskāk ir šo informāciju novadīt tālāk. Līdz ar to pirmais posms, ka mēs ceļam savu modrību, mēs apzināmies, kas realitātē notiek, ka notiek dažādas dezinformācijas kampaņas, ka tiek izplatītas maldinošas ziņas ar kādu konkrētu mērķi, ka tiek rekrutēti jauniešu teroristu organizācijām, ja mēs esam par to, droši, ka tas sociālajos medijos notiek, un mēs netaisam to kā buboli, bet mēs vienkārši pieņemam, ka tās lietas notiek un radām sev imunitāti vai nu valsts pārvaldes līmenī vai arī paši sevi individuāli strādājam ar to savu kritisko domāšanu, savu mediju pratību. Un tālāk jau tad tas ir, es saku, profesionalitātes jautājums. So just the one thing I would say is to emphasize the importance of networks of people to promote media literacy. So if you are in a situation where, as a number of the panelists have discussed, you have an opportunity to develop media literacy and develop the framework that goes around that, be it legal or whatever, I think the important thing is to develop networks of people who can carry out those objectives. Teachers, academics, youth workers, librarians, civil servants, bringing all those people together and having strong networks that can agree what you need to do is a really important thing. And I would really encourage, so the people in this room who are probably students, teachers, academics, all those people, to form networks and to form alliances so that you can meet those objectives that you want to do and keep those groups strong. Ja rezumējot par sociālajiem medijiem un valsts pārvaldi, tad var, protams, piekrist tam, ko teica, nu pat par to zināmo bīstamību varbūt, bet no otras puses es gribētu tomēr uzsvērt, ka tā ir arī liela un nebijusi iespēja, ka mums vairs nav jāpaļaujas varbūt uz to preses relīzi un to, kā mediji vakarā, ikvakar ziņās kaut ko pastāstīs, bet ka tā ir iespēja attīstīt tos tiešos kanālus, kā ar cilvēkiem runāt par tiešo. Un es domāju, ka mēs esam tikai ceļa sākumā un ir daudz, daudz liels potenciāls to attīstīt tālāk. Man gribētos, es tiks, bet nezinu, kaut kādas piecas lietas pateikt, jāizvēlās viena. Eksperts arī mums pieminēja šo te agency jēdzienu. Tas ir kaut kas tāds, ko es šobrīd arī, man ir tā teikt, viesizrādes skolās, ik pa laiciņām es tiekos arī ar skolāniem un kādu stundu mēs runājamies par šīm mediju pratības lietām. Un tas, uz ko es viņus mudinu, nu, drusciņi eksperimentēt ar šo savu sociālo mediju saturu un, nu, nezinu, nu, atrakstīties, piemēram, no visām grupām, kur jūs esat pierakstījušies. Izdarīt vēl kaut ko tādu, nu, kaut ko tādu
tādu priekš Facebook vai Twitter tādu mega šokējošu un paskatīties, kas notiks. Nu, respektīvi, tā tad kaut kādā veidā mazliet apzinātāk sākt saprast, kā vispār veidojās tā informācija, kas pie jums nonāk un kā jūs esat paši gadiem ilgi devuši par sevi šīs te ziņas, nezinu, aizpildot visādus mazus testiņus, tur kāda kinozvaigzne es esmu vai kur vislabāk man dzīvot, nu, teiksim, vecumdienās, nu, kaut kāds tāds, Facebook šobrīd to ļoti daudz piedāvā. Mums liekas, ka, o, par mani interesējās, bet tā interese jau ir ļoti, ļoti saltīga. Tā ir vēl papildus informācija, jūs piegādājat tātad šiem te algoritmiem maizīti, kas tādā kalkulēs un ģenerēs un jums kaut ko atkal īpaši jums atrastu, izmeklētu, jums piedāvās. Nu, respektīvi, nu, drusciņu vairāk kaut kā mēģināt peldēt pret straumi tajā, ka jūs nemitīgi cenšas kādā no šiem te informācijas burbuļiem, nu, teiksim tā, ievadīt pašiem to nezinot, bet, nu, kaut kā apzinātāk, nu, paspēlēties ar to vidi un saprast, kādi tad ir tie mehānismi, kā tas viss darbojās. Man liekas, ka tas ir tiešām tāds, ar ko var kādā vakarā nodarboties un aizrauties tā vietā, lai vienkārši, nu, tādā puses bezsamaņā tur skrullētu cauri. Tas būtu mans tāds novēlējums. Paldies par vērtīgi pavadīto laiku un arī par jūsu viedokļiem un atziņām. Es esmu pārliecināta, ka pēc šodienas mēs esam kļuvuši par gudrākiem mediju lietotājiem. Kaut ko jaunu esam uzzinājuši. Un tas, ka mums notika šis pasākums divās valodās, tas arī ļoti brīnišķīgi trenēja mūsu smadzenes pārslēgties no latviešu valodas uz angļu valodu. Un noteikti tāpēc man ir jāpasaka paldies un arī veltīsim aplausus mūsu nenokurstošajām tulcēm Mārai un Ilzei. Man šķiet, viņas no mums visiem strādāja vissmagāk šodien. Paldies arī jums, klātesošie klausītāji un tiešraides skatītāji, jūs piet brīnišķīga, uzmanīga un vērīga auditorija. Paldies Britu padomē par sadarbību un, protams, paldies Vīdzemes augstskolai par viesmīlību. Jā, paldies Agnese par uzņemšanu mūs šeit viesos. Un paldies arī IT un skaņas atbalstam. Es diemžēl nezinu, kā jūs sauc, taču aplausi arī dzena jums. Un noslēgumā varu teikt tādu atziņu, kas man pašai bija no vakardienas konferences. Mums bija līdzīgs pasākums Rēzeknē. Un tur tā viena no atziņām, kas izkristalizējās, ka ir dažādas profesijas. Ir metinātāji, ārsti, žurnālisti, ierēģņi un daudzas citas. Un medijpratība ir tā prasme, kas nu reiz ir nepieciešama katram no viņiem. Tā nav tikai kādas vienas konkrētas profesijas nepieciešamība vai privilēģija, bet medijpratība ir tā, kas mums katram, neatkarīgi no tā, ko mēs studējam, ko mēs esam izstudējuši vai kur strādājam, ir tā prasme, kas jāturpina attīstīties, mācīties un augt. Paldies jums visiem un lai turpinās jauka otrdienas pēcpusdiena.